visi pārējie interesenti. Seši vakarā sveicu visus zinātnes kafejnīcā. Gada visdraņķīgākajā mēnesī, kuru sauc novembris, kad ir tumšs, augsts un visiem normāliem cilvēkiem tek deguns. Un šādos tumšos un riebīgos ne īsti rudens, ne īsti ziemas vakaros ir viena fantastiska iespēja to tumsu kliedēt un ļoti labi pavadīt laiku. Un tā ir zinātnes kafejnīca. Te Latvijas universitātē un man ir prieks, ka jūs esat sanākuši tik kuplā skaitā šovakar. Pirms mēs ķeramies pie vakara tēmas, un pirms es izstāstu visiem jaunpienācējiem, kas tas tāds ir, kur jūs esat šovakar iepērušies, es gribētu vienu nelielu pienākumu izpildīt. Vēl Ligita ir te kaut kur? Ligita Liepiņa ir kaut kur mums te? Zālē rekotoja sarkanu jaku. Dāmas un kungi, puikas un meitenes, pēc neoficiāliem, bet absolūti ticamiem aprēķiniem šī ir 50. Reize, kad notiek zinātnes kafēnītes šajās telpās. Un visas 50 reizes tas rūķītis, kas to visu ir organizējis un savām rokām un ar savu prātu izdomājis un visu sakārtojis ir Ligita Liepiņa. Un es gribētu, lai jūs uztaisat viņai riktīgas ovācijas. Tagad, Ligita, paldies tev! Jo ticiet man, viņa tiešām to ir pelnījusi. Šit tāds cipars, 50 reizes, es pilnīgi apjuku, tā kā to uzzināju. Nu, lūk, tātad, par zinātnes kafēnīcu kā tādu. Tiem, kas vēl nezina, tā sula uz bāra letes ir par velti. Par to nav jāmaksā, un kamēr es te stāstu tehniskās nianses, jūs varat mierīgi aiziet un paņemt sev un saviem galdabiedriem. Ideāli iespēja puišiem izrādīt uzmanību kādai meitenei, atnesot viņai sulas glāzi. Bet jēga visam šim pasākumam ir sakojoša. Ir tēma, lūk, šovakar tēma ir geomātika, un šīs tēmas ietvaros mēs uzaicinam īstus reālus speciālistus šajā jomā, mēs viņus saucam par ekspertiem, un lūdzam viņus uzstāties ar īsiem priekšlasījumiem. Kad es saku īsiem, tad es tā arī domāju, 10, maksimums 15 minūtes. Katrs no viņiem uzstājas, tad, kad viņi visi beiguši, mēs viņus sasēdinām rindiņā tur uz paaugstinājumu, un viņiem ir viens mikrofons, mums uz zāli ir otrs mikrofons, un visi klātesošie tiek aicināti un mudināti uzdot visdažādākos jautājumus. Pieļaujot domu, ka lielākā daļa no jums tomēr ir atnākuši šovakar, lai uzzinātu kaut ko par geomātiku. Varbūt, ka jums ir jau sagatavot jautājumi, es domāju, ka ļoti daudz jautājumu varētu rasties, noskatoties un noklausoties šīs prezentācijas, tāpēc es ierosinu pierakstīt uz kādām lapiņām. Nu, lūk, un tad mums ir tā reālā iespēja iztaujāt šos ekspertus un uzzināt visu, ko vien mēs gribam par šī vakara tēmu un ne tikai uzzināt no pirmavotiem. Nu, lūk, tas īsumā par schēmu, kā tas notiek. Jautājumu uzdošana notiek tā kā skolā, paceļot roku, un tad es mēģinu tikt klāt ar mikrofonu pie runātāja. Nav obligāti jāstādās priekšā, var uzreiz šaut to jautājumu. Vēlams, protams, pasakot, kuram no ekspertiem jūs to adresējat, vai tikpat labi var atbildēt jebkurš, kurš nu jūtās varošs atbildēt uz to konkrēto jautājumu. Nu jā, tagad, ja mēs ķeramies klāt geomātikai, tad man jāatzīstās ar zināmu kaunu, ka es arī nezinu īsti, kā, ja man kāds jautātu, ko nozīmē geomātika, man būtu jākas pakausis un jāsaka, ka es apmēram zinu, kas ir geogrāfija, es apmēram saprotu, kas ir kartogrāfija, es stādos priekšā, kas ir topogrāfija, un ka tam ir kāds visam sakars ar orientēšanos trijās, acīm redzot, dimensijās, telpā. Tam visam ir jā, bet ja man tāda konkrēta definīcija būtu jādod, es to nemācētu izdarīt. Es ļoti ceru, ka mūsu eksperti to šovakar izdarīs. Pirmais runātājs mums šovakar būs tātad mūsu pašu universitātes geogrāfijas un zemes zinātņu fakultātes, geomorfoloģijas un geomātikas katedras docents, un viņu sauc Aivars Markots.
Markota kungs, es domāju, pārējos ekspertus pa vienam nosauksim pēc tam. Tagad dodam vārdu jums. Uzmanīgi klausamies, lūdzu, mobilos tālruņus slēdziet laukā. Un, ja ir jautājumi, tad pierakstiet, pēc tam diskusijas laikā varēsim uzdot. Lūdzu. Labvakar. Labvakar, ģeomātiķi. Tie, kas sev par tādiem uzskata vai par tādiem ir kļuvuši, ģeomātiķi tie, kas par tādiem varbūt kļūst, bet īsti nezin, kā saka, kas tad viņi būs vēl, bet piederēs pie šīs lietas, un tad varbūt ir tādi, kas nepieder pie šīm, bet diezgan droši ir tie, kas izmanto tādā vai citādākā veidā ģeomātikas pakalpojumus vai viņu izstrādes, ja? Mēs, protams, nevarēsim šeit apskatīt absolūti visu, kas saistās ar šīm lietām, bet, nu, ieskicēsim, padiskutēsim, un jāsaka tā, ka, nu, šis pasākums notiek nosacīt tādā diezgan grūtā brīdī Latvijas izglītībai un zinātnei. Universitātes senāts šeit divas stundas atpakaļ lēma svarīgus lēmumus, ja, un jāsaka tā, ka, nu, ir noticis tas, kas ir noticis, to jau viss varbūt vairāk vai mazāk informēti, ja, ka tiem cilvēkiem daļai, kas šeit uzstāsies, varbūt priekšā zināmas problēmas ar studentu komplektāciju. Bet es domāju, ka tā tas gluži nebūs, ka mums izdosies parādīt un pierādīt, kas mēs esam, ko mēs darām, kāpēc mēs esam un ka mēs nemaz tik slikti nestrādājam, kā to uzskata tie, kuri par ģeomatiku vai par ģeozinātnēm vai par mērniecību vispār gan rīz vai neko nav dzirdējuši, ja, un neko nezina. Un pasākums bija tāds izsludināts jau pietiekoši sen, un tāpēc var teikt, ka šodien ir diezgan skaidra, bet rītdiena mums ir lielai daļai mazliet miglā tīta, bet es domāju, ka tā migla izklīdīs un viss būs pilnīgā kārtībā. Un tātad varētu sākt ar to, ka mums ir daudz un dažādas zinātnes, kuras te tikko IZM sadalīja 28 dažādās grupās un dažas grupas ļoti kritizējot un daļa mazāk kritizējot, ja? Bioloģiskās, sociālās, fizikālās zinātnes. Un tad ir pa vidu nosacīt tā joma, kur mēs varam saukt par ģeomātiku, tā ir ģeogrāfiskās informācijas sistēmas, kartogrāfija un mērniecība un tālispēte. Tās ir tās jomas, kuras tā vai citādi plašāk vai mazāk plaši pasniedz visās tajās trijās lielākajās augstskolās, kur pārstāvi šeit ir šodien, jā, Latvijas universitāte, Rīgas Tehniska universitāte un Latvijas lauksaimniecības universitāte. Un mēs varam dažādi definēt ģeomātiku, ļoti īsi un arī gari, tāda zinātne un tehnoloģija ģeogrāfiskās informācijas iegūšanai, ja vākšanai, analizēšanai, klasificēšanai un pieejamai. Tātad katrs, kas izmanto karti, viņš izmanto ģeogrāfisko informāciju un ir jau ģeomātikas rīcībā. Un citiem, ka tas ļoti plašu disciplīnu loks, kas piegādā jau, mēs varam teikt, gan detalizētus, gan vienlaicīgi vispārināts fiziskās pasaules attēlus par telpu. Nu, viens no tipiskiem piemēriem ir Google Earth, kosmiskie uzņēmumi. Mēs varam vienlaicīgi aiziet uz vienu mazu vietiņu, apskatīties un pēc tam mesties un grozīt visu zemeslodi, kā savā laikā darīja dažās jaukās senās filmās. Un tātad pie šīm jomām pieder uzmērīšana, jeb mērniecība un kartogrāfija, tālispēte, ģeogrāfiskās informācijas sistēmas, jeb GIS un globālās pozicionēšanas sistēmas. Tas ir klasiskais variants, kas ir pārtulkots, tātad atrodams internetā, no nosīti ģeomātiķu sākuma radītājiem, ja, kur ir šādā veidā šis sadalījums, bet mēs runāsim mazliet tālāk, nu, viņš gluži varbūt tāds arī nav, vismaz arī mūsu izpratnē. Un tātad salīdzinoši. Jau sen ienāk termins ģeomātika 1988. Gads, kad, lūk, ir mainījusies situācija un datori spēja ļoti labi manipulēt ar dažādiem datiem un informācijas nāk arvien vairāk. Un tātad Kanādas areālā, jeb tālispētes dienesta asociācija tiek pārdēvēta par Kanādas ģeomātikas industrijas asociāciju. Viņa jau reāli ir industrija šajā izpratnē. Un tātad viņa dot mazlietiņu savādāk skaidrojumu, ka tā patās tā ir tehnoloģija,
kas bija iepriekš, un pakalpojumi ģeogrāfiskās informācijas iegūšanai, glabāšanai, analizēšanai, izplatīšanai un pārvaldībai ar mērķi uzlabot lēmumu pieņemšanas procesu. Lūk, tā ir viena tas aspekts, kurš ir diezgan aktuāls un reāli katrs, kurš izmanto karti, pieņem lēmumu, vai viņš brauks pa to ceļu vai nebrauks, ir izmantojis tātad arī šajā aspektā. Bet, protams, tas ir visi dažādu teritoriju, pārvaldības, plāni, metodes un iespējas. Tāpēc mēs varam viennozīmīgi teikt, ka ģeomātika kļūst par ļoti plašu nozari, apsvero daudzas disciplīnas, kuras parādīja un praktiski tās izmanto visdažādākās zinātņu jomas, gan fizikālās, ja dabas zinātnes, bioloģiskās zinātnes un sociālās zinātnes. Un kā varbūt pateiks Karīs Baranovs arī, un kā viņš teica to radio nabā, ja, tad visas ministrijas tā vai citādi ir iesaistīti šajos procesos, izņemot tur divas, ja par to jau mēs runāsim atsevišķi. Un tātad tautsaimniecība, valsts pārvalde un citas jomas, tai skaitā arī, piemēram, navigācija, militārā joma, protams, spiegošana, kas ir ieinteresēt precīzos datos un nosacīt pretējais process, noteikti arī tāda vai citādāka ranga vai, nu, metožu izmantotāji, teroristi un tamlīdzīgas lietas. Ja. Un kopumā viens no galvenajiem zariem, mēs varam viennozīmīgi teikt, varbūt ir ģeogrāfiskās informācijas sistēmas, ar kuru palīdzību mēs spējam piegādāt jebkura veida ģeogrāfisko informāciju. Un tātad tie ir visdažādākie vektoru dati, ar kādiem mēs iepriekš nebijām pazīstami, tam, kurš neparādījās dators, tās bija vienkārši papīra kartes vai dati, kas bija pavisam atsevišķi. Bet šeit mēs varam apvienot šos datus, mēs varam pievienot visdažādākā veida rastra attēlus, piemēram, tie paši satelīta attēli, aerofotogrāfijas, ortofotokartes un līdzīgi līdzekļi. Un pievienot visdažādākā veida datu bāzes, tātad tā ir milzīgs informācijas daudzums, kurš izmantojams, gala rezultātā tā vai citādi, tādu vai citādāk lēmumu pieņemšanai. Un jāsaka tā, ka lai gan mums ir daudz un dažādi dati, piemēram, Latvijas Universitātes ģeogrāfijas zemeszinātņu fakultāte ir izveidojusi savu karšu pārlūku, kur jūs varat ieiet zem šādas te lapas vārda, bez www.kartes.go.lu.lv un apskatīties, kādi mums ir reāli dati un ko var izmantot, ja? Nu, te nosacīt ir reklāmas triks, bet ne gluži tikai reklāmas triks, bet obligāta nosacītība, ka šo mājas lapu mēs varam izmantot tikai universitātes tīkla iekšienē. Tā ka, ja kāds viņu grib izmantot no ārpuses, tad viņš var nākt studēt vai nākt strādāt, iesaistīties līgumdarbos un tam līdzīgi, ja? Bet izmantot visdažādākā veida datus. Varbūt mēs ātri pamēģināsim nodemonstrēt arī tātad šo vietu, ja, lūk, šeit ir tāda mājas lapa ļoti vienkārši, saucās LUGZF datu servisi, kur viens no aspektiem ir tikai karšu pārlūks. Kurā mums atverās kartīte, lai mēs saprastu, kurā vietā mēs gribam kaut ko darboties, šeit izvēlēt šādu Latvijas mežu karti, nu, ģeogrāfiem diezgan laba lieta. Citur, ja lūk, te ir vietiņa, kur ietek Gauja iekšā, apskatīties, kā tas izskatās šajā. Nekā nav. Mēs neieraudzīsim tur mājas gribēdami šajās ainās, ne melnbaltajās, ne krāsainajās, ne vēl jau vairāk krāsainās kartēs, vai arī, ja mēs apskatītos to, piemēram, infrasarkanajā uzņēmumā. Ja, te gan krāsas mazliet pazuduši, jums saviem datoriem būs mazliet labāk apskatīties. Apskatīt to pašu situāciju, piemēram, 10 000 topogrāfiskajā kartē,
padomju laika kartē un ieraudzīt, ka nu, no Holivudas vairs Latvijā nav nekā, bet, kā saka, mums tāpatās ir daudz un dažādu lietu ja, un problēmu, par kurām runāt un, kā saka, domāt. Ja. Un tātad šeit ir tas, ka mēs ieguldījām milzīgas pūles, lai reāli digitizētu visu fakultātes karšu bibliotēku, kurā ir visdažādākie veida datu un karšu pārlūkā jūs arī neredzēsiet visus absolūti šos datus, bet ir izcinājums, lai mēs varētu realizēt pirmkārt savus pētījumu procesus un savus apmācības procesus, ja? Uz atvērtā kodu platformu OMN map server balstīta sistēma, un galvenokārt, lai tas būtu lēti, ja? Izmantojot savus rastra attēlu glabātos formātus, ļoti ātri varam veikt šo datu apstrādi, apskati un analizēšanu. Un datu nodošana lietotājiem atvērtā standarta VMS formā, to var katrs skatīties, izmantot, bet tie, kas izmanto sistēmas, kas saistītas datorprogrammas ar GIS lietām, tie var atvērt kā fonu apakšā un zīmēt tālāk visu savu nepieciešamo informāciju. Piemēram, atlikt, kurā vietā viņš ir novērojis lapsu stārķi, salasījis bekas un, piemēram, nākošu gadu grib atgriezties vai baravikas un tam līdzīgi, ja? Nu, jās, tā kaut kas. Pazudē. Ja. Tā tad viss tas ir uz, principā, uz atvērto kodu un izmaksas ir salīdzinoši maz. Mēs esam daudz iegūši, ja? Priekšrocības. Mēs esam iegūši vietu uz diska. Iespēja ļoti efektīgi viņu izmantot un salīdzinoši lēti. Esam uzlabojuši tātad kartogrāfisko materiālu pieejamību lietotājiem un iegūši ļoti liels ietaupījumus, lai samazinātu izdevumus. Un, un pēdējais nosacīti šeit ir, ja mēs ļoti ātri varam pievienot jebkura veida datus un ir cerības, ka mēs tuvākajā laikā vēl tur liksim klāt dažādus slāņus, kurus var izmantot attiecīgi pētniecībai vai citiem dažādiem jautājumiem. Kā tas izskatās? Nu tā, tad mums ir laika skala, un mēs varam nosacīt no augšu vai no apakšu, mēģināt, kā nu kurš to dara, kādreiz jāsadurt uz šīs laika skalas visdažādākā veida kartogrāfiskos materiālus. Dažādu gadu, dažādu mērogu, dažādu koordinātu sistēmu sākotnējo, dažādas specificitātes telpiskie dati ir pieejami gan pasniedzējiem, gan studentiem 24 stundas dienaktī, 365 vai 366 dienas gadā. Viens vakar teica, ka visi gadi tik un tā esot īsi, jo esot Mārtiņa diena vēl viena. Ja. Bet, kā es minēju, ja zinām plusi, pieejams tikai LO tīklā, jo mēs strādājam ar ļoti, kā saka, rezervētajiem universitātes līdzekļiem, un daļa no datiem ir tā, kuru mēs nedrīkstam nemaz uz āru servēt, līgumu, piemēram, kārtām ar ģeotelpiskās informācijas aģentūru. Ja? Bet, kas vēlas, var ieiet jebkurā Latvijas universitātes bibliotēkā, apsēsties pie datora, un viņš jau dabūs savienojumu un apskatīties, un tad izlemt, ja, vai viņš, piemēram, nāks studēt, vai viņš darīs kaut ko citu. Nu, te viens tāds piemērs mums ir lauku stacionārs Lodes Muiža Taurenē. Un kas tad par viņu ir uz šīs skalas saliekams, ja? Ortofotokartes patreiz četru ciklu, 2011. Gads, 2007. Gads, 2004. Gads, 1998. Gads, tad nāk Latvijas satelīta karte, 1990. Gads, 1/10,000, padomju laika karte vēl, 1984. Gads aerofotoainas ir atrodamas Silovā, 1980. Gada ainas atrodamas fakultātes bibliotēkā, 77. Gada karte, 1953. Gada aerofotoainas Latvijas valsts ģeoloģijas, vides ģeoloģijas, metroloģijas centrā, 1951. Gada topografiskā karte. Vēl viena citā koordināta sistēmā un gandrīz 100 gadi, 1929. 1/75,000 paraugs, kādu es apmēram rādīju, dzērbenes lapa. Ja, viss tas ir redzams. Ja, un mēs varam teikt, ka mēs strādājam priekš nākotnes, pirmām kārtām, lai nodrošinātu studentiem iespēju plānot savus darbus, meklēt idejas pētījumiem. Viņš var apstīties, kurā vietā viņš grib doties. Ja viņš ieplāno šovakar, tad viņš var to karti dabūt citādākā formātā un izmantot. Ja.
vai izdrukāt viņu, piemēram, uz printeru no rīta, mierīgi braukt tālāk ekspedīcijā. Vai to darīt arī tur, kur citur ir pieejams internets, un ja viņiem ir šis dators, kurš ir ar universitātes pieslēgumu. Un tātad, reāli, tā vai citādi, mēs veidojam kopumā patreiz ģeomātikas arī nākotni, un pirmām kārtām tās ir izglītības iestādes, kas sagatavo speciālistus, un tikai prieks, ka reāli pie šiem projektiem vairāk strādājuši tieši jaunie cilvēki, tie, kas ir tikko, kas saka, pabeiguši bakalauratūru, maģistratūru vai, nu, tagad jau doktorantūra, ja? Un kuri tālāk šo sistēmas veidos šeit vai citās dažādās vietās. Tad ir svarīgi tas, ko grib, ko piedāvā dažāda veida ražotāji un, protams, visdažādākā veida patērētāji, kuri prasa pēc iespējas precīzākas, detālākas kartes, ainas un, protams, visdažādākā veida informācija. Un tātad viena jauka vide, kas to visu tā vai citādi nodrošina, tas internets, ātru, nepārtrauktu piekļuvi datiem. Bet, kā jau tika minēts, attīstās programmatūra, mēs nevarējām to realizēt, teiksim, 10 gadus atpakaļ, mums bija jāstrādā ar to, kas ir, bet mēs sākām skenēt vecās kartes, likt kopā, lai nav jānodarbojās to, ka mēs pa laikam meklējam kaut ko diskā, mums tas ir vienlaidu pārklājums pa visu Latvijas teritoriju. Citi nodarbojās ar visdažādākā veida aplikāciju izstrādi un, protams, mobilitāte ir tas, kas viena no prasībām ir, lai ātri, jebkura dati, jebkurā pasaules vietā būtu sasniedzami un praktiski viņi patreiz ir nodrošināmi, tikai citreiz varbūt nedaudz lēnāk. Viena no problēmām ir aktuāla datu uzturēšana un tāpēc ir jauki, ja ir šāda veida sistēmas, kuras spēj nodrošināt, ka vienā vietā esošie dati tiek nomainīti ar jauniem. Nevis viņi tiek lēnā garā kaut kur izplatīti pa apkārt ceļiem nodoti visiem citiem. Un tātad, tā vai citādi, tiek veidoti dažādi karšu pārlūki. Šeit ir viens tikai piemērs, tas ir no fakultātes puses skatījums. Mēs labprāt sadarbojamies ar visām pārējām struktūrām, tai skaitā Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūru, no kuras esošie dati arī šeit ir izmantoti. Bet, ja viņi mums rāda pārsvarā pašu aktuālāko, jaunāko informāciju, tad bieži vien vides pētījumos, ģeoloģiskajos pētījumos, kuri vispār tiecās atpakaļ uz simtiem miljonu gadu pat, ja, mums jāizmanto citas kartes, ko sagatavojuši, piemēram, ģeoloģiskās kartes, bet arī tās tur viss ir iekšā, un kartes var apstīties, varbūt, vai patreiz vēl ne, bet vēlāk varēs, piemēram, kā izskatījās jūras robeža, piemēram, pirms 100 miljoniem gadu, 200 miljoniem gadu, un tam līdzīgi, ka tie visi materiāli būs salikti, bet tas prasa laiku, enerģiju un tam līdzīgas lietas. Ļoti labi karšu pārlūki ir mūsu kaimiņu valstīm uztaisīti, arī prieks apskatīties un iedzināties dzīlēs, tas ir Igaunijā, Lietuvā, un mums jau vairs nav problēmu, kā saka, iegūt arī viņu informāciju un reizēm skatīties, kas tu ir, salīdzināt un, piemēram, veikt savus pētījumus un tam līdzīgas lietas. Un, protams, daudz citas lietas, par kurām varbūt minēs citi kolēģi vai kāds pēc tam cits. Paldies. Jūs ļoti pareizi uztvērāt to, kā jāaplaudēja tad, kad runātājs ir beidzis savu stāšanos. Paldies profesoram Markotam. Tā, tagad mums ir skaidrs apmēram, kas ir ģeomātika, un man ir arī pielēcis tas, ka nu, šī ir vēl viena disciplīna, kura, acīm redzot, ir piedzīvojusi eksplozijas veida uzplaukumu līdz ar to eksploziju, ko piedzīvoja informācijas tehnoloģijas pirms gadiem 20-25. Jo, nu, ja man pirms 20 gadiem kāds būtu stāstījis, ka es skraidīšu apkārt ar šitādu ierīcīti kabatā, kur es nes te pagrabā varbūt ne, bet ja es izēju uz ielas, es te paspaidu pāris podziņas, un viņš nosaka man atrašanās vietu ar 6 metru precizitāti un palīdz man nokļūt no punkta A uz punktu B, un es varu izvēlēties, kāda veida kartē es gribu skatīties, vai tā ir topogrāfiskā karta, vai tas ir satelīta uzņēmums, vai tas ir reliefa karta, vai vēlns sazina vēl kādu. Es neticētu, bet redz, mūsdienās tā ir realitāte. Un tas viss vēl turpina attīstīties šausmīgā ātrumā. Kādas ir iespējas apgūt šīs zinības? Kas būtu jādara? Ja kāds par to interesējās un grib savu dzīvi ar šo disciplīnu saistīt. Man šķiet, ka par to runās mūsu nākamais runātājs. Un tā būs Latvijas Lauksaimniecības universitātes lauku inženieru fakultātes zemes ierīcības un ģeodēzijas katedras vadītāja,
Andi Jankava. Jankavs kundze, lūdzu, vārds tagad jums. Paldies. Man gan tā tēma bija mazliet savādāk, bija man bija par mūsu izglītības un studijām mūsu specialitāte. Un tātad par ģeomātikas diviem tādiem stūrakmeņiem, tas ģeodēzija un zemes pārvaldība, jo mēs tā uzskatām, ka arī tas ir klāt pie ģeomātikas. Nu, ģeomātika kā tādu mēs diezgan maz lietojam pie mums, varbūt mēs esam vēl nemoderni. Mēs diezgan vēl turamies pie saviem, pie sava nu, tā nosaukuma, kas ir latvisks, tas ir zemes ierīcība. Varbūt man mazliet, es tiešām negribēju kā reklāmu, jā, tiešām negribu reklāmu, bet vienkārši nu, informācijas pēc, kas mums ir, jā, ko mēs darām Jelgavā. Tātad mums ir divas studiju programmas zemes ierīcībā, viena profesionālā bakalaura studiju programma, samērā gara, 5 gadi, varbūt, ka ir pa garu, mēs domājam, ka varbūt vajadzētu samazināt, bet tādi pašlaik ir, un arī maģistra programma. Zemes ierīcība, nu, mēs domājam, ka mēs, nu, katrs meklējam savu nišu, un domājam, ko mēs, kādu mēs, nu, esam arī, mazliet sevi saucam bārdā arī par mērniekiem, un mēs, nu, uzskatām, ka mūsu virziens ir mērniecība, bet tieši vairāk ar nekustamā īpašuma kadastrālo mērniecību. Tas ir tāda vēku, būju un zemes kadastrālo mērniecību. Un līdz ar to tas ietver visus šos tiesiskos, tehniskos jautājumus, kas saistīts ar mērniecību. Nu, un, protams, mēs arī, mūsu speciālisti gatavojas tālāk arī un darbam ar nekustamā īpašuma kadastra sistēmas veidošanu, kārtošanu, uzturēšanu un formēšanu, īpašumu formēšanu, kadastrālo vērtēšanā mūsu speciālisti faktiski, nu, tātad arī tiek tālāk strādā. Un, protams, teritorijas plānošanas, kas ir kā, tā varbūt mazliet jau izmantojot šos arī ģeomātikas datus. Mazliet, nu, priekšmeti, jā, es nepārsaukšu un tā, bet apmēram tā, kā mums ir gan ģeodēziski, gan arī diezgan daudz tādi, nu, ar teritorijas plānošana, projektēšana saistīt priekšmeti. Un, nu, tā, tātad mēs esam diezgan plaši profili. Mēģinām tā no savu specialitāti veidot un uzturēt. Daudz ir prakses, mācību, gan profesionālās prakses, pavisam kopā 34 kredīta punkti, tas ir daudz. Prakses mums arī ir bieži, tātad 26 kredīta punktu apjomā ir šīs profesionālās prakses, kuras ir, protams, notiek ražošanā. Un bieži vien mēs arī izpalīdzam un faktiski tādā veidā sadarbojamies ar vairākām pašvaldībām un ne tikai pašvaldībām, dažādiem, varbūt, cilvēkiem, kas nāk pie mums lūgt, varbūt, vai nevaram mēs kaut kādā veidā izpalīdzēt. Nu, tas gan vairāk pašlaik ir tādiem darbiem, kā topogrāfiskā uzmērīšana, topogrāfiska darba. Mēs, piemēram, esam jau vairākus gadus ar studentu spēkiem prakšu laikā, nu, strādājuši pie topogrāfiskās uzmērīšanas kapiem, Kuldenes novadā vairākus kapus mērījuši, un jāsaka, ka labums ir gan vieniem, gan otriem, un studenti ļoti, ļoti specifiski apgūst, un, nu, tātad šos visus darbiņus, jā, jo viņiem jāizdara ļoti precīzi, kur nu vēl sīkāk kā kapus uzmērīt, un, nu, un arī, protams, vēl daudzos citos ir parkos, un, nu, tā, nu, droši vien to visi šajā nozarē, kas jau kaut ko zina, tad arī zināmi šie darbiņi, tā kā es negribu arī vairāk daudz šeit kavēties. Pētīja mūsu zemes ierīcības ģeodēzijas katedra ir tā viņa saucās, un līdz ar to arī te pētījumi mums ir tā mazliet tā divos novirzienos ģeodēzijā un zemes pārvaldībā. Par ģeodēziju mums jau ļoti ilgstoši, un, nu, ir tāds varbūt te trīs pētījumu virzieni, protams, izmantojot tehniku, izmantojot dažādus instrumentus, sadarbojoties arī ar firmām,
sadarbojoties arī ar citu, arī Tehnisko universitātes kolēģiem, dažādu izpēti veicam. Tad pirmkārt viens tas virziens, tas ir būju deformācijas pētījumi, tad tas ir saistīts ar nivelēšanu un skatīties, kas notiek laika gaitā, kas arī kaut kādā veidā ir, nu, tāds ilgstošs laika gaitā pētījums, ja, un kas notiek. Otrs ir arī darbs, kas pie kā mūsu arī kolēģi ģeodēzisti vairāk strādā, tas ir dažādi ģeodēzisko instrumenti, dažādi ģeodēzisko instrumenti, dažādi metožu pretstāts pētījuma dažādiem, nu, šiem instrumentiem. Nu, un ļoti, var teikt, mūsu ģeodēzistu tāds ilgstošs pētījums, un vēl arvien nepārtraukti tiek, nu, arī turpināti, attīstīti, tas ir precīzie nivelējumi, kurus arī, nu, veic, meklējot, vai ne, šīs precizitātes, nu, precizitāte ar kādā veidā un tā tālāk. Šeit ir, nu, viena, nu, tātad nivelēšanas veikšanai, tātad šī svītru lata jau un mūsu, nu, arī mūsu mācību spēku pētnieku arī tāds vainagojies panākums, ja, kad ir izstrādājuši palīgi ierīci, ja, par kuru ir saņēmuši patentu, ja, lai varētu, piemēram, noteikt izmērīt attālumus pāri nivelēšanā, tāda precīzā nivelēšanā attālumus pāri, tātad šajā gadījumā ir ne attālumus, bet, nu, pāri par kādām lielām, nu, nesasniedzamām, kur nav tiltu, ūdeņi, parasti tās lielas platas upes. Nu, protams, sakarā globālās pozicionēšanas metodēm, nu, ar to plašāk izmantošana mūsu pētījuma arī uzsākti. Šajā virzienā, nu, mums ir jāsaka kaut varbūt, nu, šī vērtēšana, kas tikko arī mūsu ļoti traki skāra, ja, šokā veidā skāra, arī tomēr mēs esam beidzot tikuši pie diezgan liela ģeodēzijas instrumentu bāzes klāsta, ja, un tagad mēs varam tiešām arī diezgan, nu, tā veiksmīgi sākt strādāt. Un tiešām mums arī tas notiek, un arī studenti vairāk iesaistās. Nu, vēl viens, otrs ir, es teicu, zemes pārvaldība. Tātad tas ir zemes ierīcība, kadastras vērtēšana. Ja. Nu, te galvenie tātad par kadastra attīstību bija, nu, jau tas varbūt šie pētījumi mazliet ir izbeigušies. Zemes konsolidācija, tās metodas, priekšnoteikuma izpēte, kadastrālās vērtēšanas metodika un arī tāds kā zemes izmantošana, kāda laukos, kāda, arī, kas, protams, atkal ir līdzīgi un saskaras ar šiem datiem, par ko docents Markots runāja. Nu, ir beigts arī tāds vairākus gadus mēs, un droši vien arī turpināsim tādu pētījumu vai projektu par teritorijas kompleksu apsakošanu. Ir veikta pašlaik vairāki pagasti, izvēlējām, nu, pa dažādām vietām. Protams, tā izvēle dažreiz sakrīt ar to, ka ir iespējams kaut kādā veidā, nu, caur kādiem absolventiem vai kā, ka iespējams arī studentiem apmesties un pie reizes arī veikt, nu, šos, nu, tādas teritorijas diezgan plašas apsakošanas darbus. Faktiski mēģis bija šiem apsakošanam, nu, ja vismaz jau mēs kādus 3 gadus to darījām, ir uzzināt, kas faktiski notiek Latvijas laukos, ar ko nodarbojas zemes vienību īpašnieki vai zemes īpašuma īpašnieki un kādas darbības veids šajos savos īpašumos. Ir, protams, mēs arī pie reizes skatāmies, kā ir zemes vienības, vai viņas, kā ir nostiprinātas, vai ir stīgas, vai ir arī, nu, robežzīmes un tā tālāk. Un, protams, tika apsakotas tieši konkrēti zemes vienības, tad uz, nu, kadastra kartas pamata galveno kārtu. Un skatoties, kas, nu, protams, arī lietošanas veidus un pārējo visu. Un lai varētu būt tā, ka turpmāk mēs varētu arī, nu, varbūt salīdzināt pēc gadiem, atkal sakot, apsakot un skatīties, pie tam ņemot vērā arī to, kas tagad ir uz kartēm. Es jau pārslēdzu pāri.
Droši vien to arī zina, un jau ir arī jūs. Nu, mums Jelgavā ir, mēs varbūt varam lepoties, ka pie mūsu dzīvojas un pirms 225 gadiem piedzimis tāds kungs, zinātnieks, doktors Magnus Georgs Paukers, kuram tagad jau būtu tātad 225 gadi. Un viņš nu, bijis nu, tātad ģeodēzists, varētu teikt, zinātnieks ģeodēzija, nu, vismaz mūsu ģeodēzijas priekš darbos. Nu, un tāpēc mēs kopā ar Rīgas Tehnisko universitāti, ar mērnieku biedrību un, protams, sadarbībā ar Jelgavas vēstures un mākslas muzeju, ir sagatavota izstāde Jelgava astronomijas ģeodēziskās uzmērīšanas aizsaucēja Baltijā, kura tiks atklāta rītā, bet turpināsies, un zinātniskā konference notiks 23. novembrī. Tātad mēs aicinām pie tiem mūsu ciemos Jelgavā, protams, no mums varbūt nebija tik zinātniska man tā man, bet paldies. Paldies. Nu, kā jau teica mūsu pirmais runātājs profesors Markots, mums te ir pārstāvētas trīs lielākās faktiski augstskolas šodien. Mēs noklausījāmies universitātes, mūsu universitātes pārstāvju uzrunu, tikko dzirdējāt cilvēku no Latvijas lauksaimniecības universitātes, un mūsu trešais runātājs šodien būs no Rīgas Tehniskās universitātes. Un, ja konkrētāk, tad būvniecības fakultātes dekāna vietnieks zinātniskajā darbā, un viņš arī RTU ģeomātikas katedras vadītājs Jānis Kaminskis. Lūdzu. Jā, labvakar visiem. Šeit es domāju, ka viens ziņojums no mums papildina otru, un trešais papildina atkal pārējos, un ceturtais, un piektais, un viss tas veido kopīgi priekšstat par ģeomātiku, tad, kad mēs visus tos temats sasaistam kopā. Un man, nu, pašam tas ir kā arī tā skats, kā teikt, kosmosā arī to ģeomātiku, un tā kā vairāk arī tādā brīdī, kad mēs esam kafejnīcā, kad tā brīvāk un varbūt pasapņot par to, ka te ir rakstīts ģeomātika, bet tikpat labi tur mūsu tas kosmoplāns tagad riņķo pa Marsu, un mēs tikpat varētu teikt, ka tā ir Marsa mātika nākotnē. Tad, ja mums uz Zemes paliks pa šauru, mums būs jādodās uz citām planētām, arī tur būs vajadzīga ģeomātika, tās zināšanas par Zemi, bet mēs viņus attiecināsim uz Marsu, un mums būs Marsa mātika vai mēnesi mātiku, un līdz ar to mums vajadzēs arī būvēt, un vēl pie tā pastāstot par to, ka patiesībā tādas piramīdes, tā kā Ēģiptes piramīdes, bez ģeomātikas, bez mērniecības nevarētu tikt uzbūvēts, jo tur ir precīzi viss būvniecības darba sākās ar uzmērīšanu, ir jāsprauž mājai pamat, un ir jāzina materiālu īpašības, un tā kā viss tas tādā kontekstā veido to kopīgo mūsu ainu. Un te, nu, tā kā šobrīd arī Latvijas tajā zinātņu akadēmijas situācijā ģeomātika, jeb ģeodēzija atrodas zem būvzinātnes. Būvniecība ir, un tiemžēl, nu, mums nav atsevišķi zinātnes nozara. Tas varbūt nākotnē būtu jautājums, kad izveidot, kā atsevišķi zinātnes nozara pie Latvijas zinātņu akadēmijas klasifikācijas. Bet šobrīd, pa cik skaitliski mēs neesam daudz Latvijā, tomēr procentuāli, tad esam saistīti ar citiem. Un es domāju, tas saits ir diezgan veiksmīgs arī tas, kad ir kadastram vajadzīga mūsu informācija kartogrāfijai. Un Latvijā tas ģeomātikas vārds ienāca 1998. gadā. Mums bija kopīgs projekts GEMLA. Kopā ar Somiju. Somija bija vadošais partneris Latviju, Vāciju un Lielbritāniju. Un jāsaka, ka tā sadarbība turpinās joprojām. Un tajos laikos par ģeomātiku skaidroja to, ka tas ģeomātikas vārds ir daudz atraktīvāks nekā ģeodēzija vai mērniecība, jo
paši kanādieši bija skaidrojuši, kāpēc viņi izvēlējās ģeomātiku. Jo ģeodēzija bija saistīta ar sasvīdušiem zābakiem, ar dubļiem, ar smagu darbu, ar mērīšanu, un ģeomātika ir tāds vieglāks ar matemātiku, ar kartogrāfiju pie datoru un matemātiku un visu un izvēlējās, un tāpēc, lai piesaistītu vairāk studentus. Un studenti tā kā nāca uzreiz Kanādā, kad bija ģeomātika, bet tā būtība daudz nemainījās. Tad tā definīcija par ģeomātiku tādā toreiz saprotamā veidā mums tika izveidots, kad ir kartogrāfija, ģeodēzija un zemes pārvaldība. Šie te trīs vaļi ir tā kā ģeomātikas definīcija, kas tika izveidot 98. Gadā. Bet ja aptaujā cilvēks, tas te ir tā kā runājot ar cilvēkiem, kā teiksim, uz ielas, tad cilvēks saprot, ka tās ir varbūt kartes un varbūt ir kādas fotogrāfijas, kas ir tādā vienkāršā līmenī. Tad vispār ļoti jauki. Nu, un tagad ģeomātika tehniskajā universitātē, kas varbūt tā interesanti ir tas, ka mums ir studenti pirmo gadu no Dienvidamerikas mācās, un arī no Āfrikas vienlaicīgi. Tas ir apmēram no tām vietām, kur Latvijai kolonijas, ja, kādreiz bija. Un tas it kā ir tas, un vēl papildus mums ir tie Eiropas studenti, bet šiem, kas ir ārpus Eiropas, es minēju divas valstis, kas ir mums studenti, tā sadarbība ir aizsākusies, un jādomā, ka tas izglītības eksports mums notiksies. Mums ir studenti no Francijas, no Itālijas, tad ir vēl no Gruzijas ir viens atbraucis tagad, un šogad nav mums no Spānijas, parasti mums ir vēl no Valensijas, un tas ir tā starptautiskā darbība. Un Latvijā tie projekti, kas notiek, te ir tāda mājaslapa, Eiropas mājaslapa, tagad ir Grisi Plus projekts, pirms tam bija Grisi projekts, kur ir, šeit ir arī apraksts, ir plakāts, kur ir divi partneri ir no Vidzemes reģiona un Latvijas pašvaldības savienība arī. Tas ir tā kā, nu, Latvija ir viens no 10 Eiropas Savienības valstīm, kas piedalās tajā projektā. Un šī te projekta ideja ir tāda, ka ģeomātika ir kā rīks, kas palīdz attīstīt dzīvi pašvaldībās. Un kad nākotnē katrs varētu dzīvot laukos, un būt tik laimīgs, kā tas mazais pie datora, zaļā vidē, zaļi domājoši, nu vienīgais nosacījums ir, ka jābūt ir šim te, nu, interneta pieslēgumam. Un mēs arī no šāda aspekta ir apskatīt vairāk pozitīvie piemēri, kas ir labās prakses piemēri, te ir divi, kas ir no Francijas, jo Francija ir šī projekta vadošais partners par ģeomātiku. Un viņiem ir Soho Solo programma, kur ir praktiski, kad ir viens punkts, viens ofis, kur cilvēki var griezties un atrisina laukos visus nepieciešamos jautājumus, banka jautājumus un viss. Tas nav tā kā tagad Latvijas pašvaldība saka, ka viņi nevar izņemt naudu 70 pašvaldībās, ka nav. Ir jābrauc un jāsadot bankas kartas un viens paņem naudu pa visiem, jā. Un tad otrs projekts, kas ir GeoVine projekts, kas ir izvēlēts, tā kā šeit tas projekts kā labā praksa, kas no Francijas nāk, kur ir tas ar vīnu ražošanu, ka tieši attīst vietējo vīnu, vietējo produktu, tam vīnam katram ir, varētu teikt, nosacīt koordināts, viņš ir koordinēts, viņam ir savu vēsturi un mēs zinām, kādu produktu mēs lietojam un visi tie ir georeferencēta informācija. Tā ir piesaistīta cilvēkiem interesanti un vajadzīga. Un viņi, piemēram, ar mobilo telefonu palīdzību var nolasīt no vīna pudeles to informāciju, kur tas vīns ir nācis, kā viņš ir ražots un cilvēkiem patīk. Un galvenais, lai jau cilvēki būtu laimīgi un viņiem viss patīk. Un Latvijā mēs tāds divas piemērs te izvēlējāmies. Tas bija tā kā pie tā Grisī pluses projekta, kad ir inovācijas. Inovācijas ir svarīgas visās nozarēs, tajā skaitā arī svarīgas ir ģeomātikai, ģeodēzijai, kartogrāfijai, inovācijas pats pa sev, kad, piemēram, tas process notiek, ir katalizators un tālāk tas process attīstās un ir iesaistīts sabiedrību un šīs te lietas attīstās. Tas būtu InnoLasme programma, kur bija 50% Eiropas finansējums un 50% bija tas
vietējā uzņēmuma finansējums, un tad otrs piemērs ir Lursoft databāze, kur Lursofts nodrošina vairāk kā 50 pakalpojumus gan pašvaldībām, gan iedzīvotājiem un apvieno reģistrus, un tos pakalpojumus var saņemt internetā, datorā vai mobilā telefonā, un tas būtu tāds, ko varbūt mēs varam eksportēt uz citām valstīm. Un te reģionālais, piemēram, Rīgas GIS jau viss arī zin, te ir ievilkts tas mazā pilsi jau viens, kas ir tā kā Latvijas pašvalnības savienības, par cik viņi ir tas galvenais kontakts Latvijā šim te GRISI plus projektam. Tas attiecās arī kā tāds piemērs pie geomātikas pielietojumiem. Un tagad Tehniskā universitāte svinēja 150 gadus, un tajā sakarā mēs neesam vieni. Arī Starptautiskā ģeodēzijas asociācija šogad svin 150 gadus, un nākošu gadu, 2013. Gadā, viņi rīko par godu šī te pasākumam asambleja Potsdamā, te pat Vācijā, un Potsdam Vācija ir arī šī te dzimtene Starptautiskai ģeodēzijas asociācijai, tas Potsdamā tā asambleja būs, un šī te dzimtene ir tad Prūsija, tas no Prūsijas tās saknes nāk, un tas pasākums turpina dzīvot ģeodēziju, kas arī ir viena no galvenām sastāvdaļām geomātikā. Tad te ir tā kā 2001. Gadā, 2003. Gadā Latvija pozicionēta kā kosmos lielvalsts, kur tagad šo te ideju ražēnu turpina pavadons Vent 1, kas noteikti būs. Un te mēs sadarbojamies no tā laika ar geomātikas, ar šo te Karlsruves universitāti, kas viņi tagad fakultāti savu pārsauc, viņi patiesībā māca geomātiku, bet viņi sev pārsauc par informāciju un menedžmentu un mēdija fakultāti, jo tas jauniem cilvēkiem var taisīt aptauju, laikam būs atraktīvāk. Mācīs tur to pašu. Tā kā jebkura mēdienam vajag savu piebērt, lai ir garšīgs, bet tā virtuva var atšķirties, ja? Tas pavārs vai kā te, un tad, nu... un tā sadarbība mums turpinās ir šitē teorija un praksa šķērsgriezumā geomātika. Tas mums arī turpinās. Šogad ir projekts ar Vāciju. Tad Vācu partneriem es parādu, ka vācieši arī ļoti ieinteresēti strādāt ir Krievijā. Viņiem ir sadarbība, te ir ains no Maskavas. Maskavā ir grūti strādāt, tur šīs tēmas ir arī noslēpums. Varētu teikt, precīzās koordinācijas ir militārais noslēpums, bet tomēr vācieši strādā. Viņi ir izstrādājuši šo te kontrols sistēmu GOCE, ko var būt, nu, monitorēt dambjus, var ar GPS palīdzību, ar satelītiem vai citām, nu, sensoriem, vai arī augstceltnes monitorēt, un te viņiem ir mājaslapu GOCE info. Tā kā patreiz arī cilvēki atrodās no Latvijas, Vācijā, un mums tā sadarbība ar Karlsruvi ir cieši, un arī Tehniskai universitātei vēsturiski ir notikusi pasniedzēja apmaiņa tur 100 gadu atpakaļ. Tā kā vienkārši attīstās, un te es paskatījos to, ka patiesībā pa augstceltnēm uz geomātika arī attiecās šis temats, kas ir šodienas dienā, kad... Uz Ekvadora būvē saules torni. Arī tas ir, un tas augstums ir ļoti grandiozs, teiksim, 1600 metri. Un noteikti tur ir vajadzīgas arī ģeodēziskās metodas, un bez ģeodēziskās metodas arī tādas nevar uzbūvēt. Mums ir tas augstākais ir televīzijas tornis, kur arī daudz ģeodēzistu padomu laikos strādāja. Un to tad nesauc par geomātiku, to tad sauc par ģeodēziju, bet... Un te ir arī mūsu Z-Towers, kur arī ir tā kā nākotnes skats, kur, teiksim, skats no Ķīpsaules, no studenta pilsētiņas, un te ir divi laimīgie Rīgas Tehniskās universitātes studenti, un viņi, fonā viņiem ir Z-Towers, tā kā. Un tad, kur vēl tas Latvijas pasts arī geomātikā ir ieviesojis, daudz iemiesojis, te ir mums, kad Fridrikam Canderam bija jubilējs atcer Zeme, raķeta lido kosmosā. Tas ir Rīgas Tehniskās universitātes absolvents, bet viņš ir studējis Rīgas Tehniskā universitātē, un te Rīgas Tehniskā universitātē oktobrī svinēja tos 150 gadus. Latvijas pasts paskartēs vēl te ir
kur bija startautiskais astronomijas gads 2009. Gadā, kad ir piesaistīts Baldons observatorijai, kur mēs skatāmies zvaigznes, jo, kā zināms, pirmā orientācija mums vajadzēja noteikt savus atrašanās vietas skatoties zvaigznēs. Arī mēs tagad pēc polāras zvaigznes varam ziemeļus noteikt, un tas ir orientēšanās ir vajadzīgi, ja nav GPS, tad mums palīdz zvaigznāji. Un te ir, kur ir ģeomātika, ģeodēzija, kopā ir strūs ģeodēziskais loks šeit. Tā 2011. Gadā tika izdot šī te pastmarka, un te mēs redzam tos strūs ģeodēziskā loka punkts numuri 20 un 21 ir Jēkabpilī, kas ir tā kā savu veidu acīti, tie, kas ir iekļauti UNESCO mantojumā, ja mēs skaitām no ziemeļiem. Un te varbūt tāda nians ģeomātika, ja tas ir ģeomātika mākslinieka acīs. Tajā laikā šeit būtu jābūt cāra ērglim divgalvainajam, bet tajā laikā bija tikai divas valsts. Tas bija šī te Zviedrija un Krievija. Bet tagad mums ir Latvija, un mākslinieks to redzēja tādām acīm. Te ir tie ģeodēziskie instrumenti un pastmarki, un tas ir strūs ģeodēziskais loks. Un šobrīd aktualitāte, kas notiek arī astronomiskais gan objekts Saules pulkstenes stacijas laukumā, bet viņš mums palīdz skaitīt laiku, un ģeodēzijā mērniecībā bez laika, ģeomātikā precīzi laika mēs nevaram iztikt. Un tad es tev uzmanības vēršu, tas 46. Objekts, kas ir stacijas laukumā Saules pulkstenes Origo Universi, ko atklāja vakar. Un viņš ir arī kā staro Rīga objekts, kas tagad sākās tieši vienlaicīgi ar mums, un tieši tādos laika apstākļos rudenī viņi ir palīdz gaismu sagaidīt. Viņš ir arī kultūrvēsturisks objekts, ir speciāli mājas lapas, Saules pulkstenes LV, tas ir kopā ar Latvijas astronomiem. Un tad šeit ir arī tā informācija ir par ēdoles pilu, piemēram, viduslaika pils un viņa koordinātas tai pilī, kur viņa atrodas un cik tālu viņa ir no Rīgas, tas 147 km. Vai arī šeit otrs objekts, kur ir Vigeland parks, kas atrodas Oslo, un arī viņa koordinātas un šis kultūras objekts. Un tas Saules pulkstens bija ar finansiālu, teiksim, atbalstu no šīs te Lindstrom grupas, un tāpēc arī tur ir Oslo, un tur ir tie virzieni salikt, un, kā zinām, Saules pulkstens var būt tikai tad, ja Saule ir virs horizonta, un, ja viņi ir, nu, arī spīd. Un naktī šeit var aiziet un apskatīties to Saules pulksteni, viņš ir tā kā, nu, gaismas, tas ir staro, viņš ne tikai staros, ne tikai staros tajā, nu, šinīs dienās, bet viņš staros arī nepārtraukt, tas ir tā kā paliekošs gaismas objekts. Un tad par godu, kā te teica, šī kafēnīca, ja šī ir 50. Kafēnīca, tad tāda ideja kopā ar astronomiem ir radusies, ko es it kā gribu publiskot, kad iesaistoties būvniecības fakultātei, neiztiekot bez Latvijas pašvaldības atbalsta, bez pašvaldībām. Tas ir, ja mēs 50 pareizam ar 2, tad ir 100 gadu jubilējā Latvijai valstī. Mēs varētu dāvināt 100 Saules pulksteņus visā valstī. Tas ir 2018. Gads. Laiks vēl ir, ja mēs strādāsim un būvēsim, tad mēs to varam. Tas ir objekts, kas piesaist cilvēks, kas veicina reģionu attīstību, un līdz ar to tas ir geogrāfisks objekts, un varam teikt, uz ģeomātiku tas attiecās. Tā kā, jā, paldies! Paldies! Šausmīgi interesanti. Saules pulkstenis ir Nidā. Kuršu kāpas tur pašā galā? Es gan godīgi sakot, tā arī viņa darbības principu līdz galam nesaprātu. Ložņai tur riņķī, bet izskatās ārkārtīgi iespaidīgs. Es domāju, daudz klātesošie ir bijuši Nidā un redzējuši to lietuviešu brīnumu. Nu, jācer, ka 2018. Gadā mēs viņus sitīsim pušu ar saviem objektiem. Tā, mēs turpinam, un kā nākamo runātāju es aicinu Latvijas Universitātes ģeodēzijas un ģeoinformātikas institūta direktoru Jāni Balodi. Un te nu būs tagad par kosmosu arī Lūdzu Balodžu kungs.
Nu, es domāju tā, ka zinātne jau ir apmēram tā, kā ir attēlots Latvijas universitātes logo. Kā attēlots Latvijas universitātes logo, šis varenais ozols, tā arī mēs varam iedomāties zinātni, kur tās saknes mums vismaz tehniskajā zinātnēs ir fizika, matemātika, skaļošanas tehnika, elektronika un cits fundamentālās zinātnes, tā skaitā ar ķīmiju un tā tālāk. Un tad tas stumbrs un tālāk ir plaši zari. Un pa tiem zariem tur var uzkāpt vai nu detālāk vienā zinātnē, vai detālāk otrā, vai trešajā. Arī, teiksim, mēs esam labi kolēģi savā starpā, geogrāfijas fakultāte, Rīgas tehniskās universitātes cilvēki, lauksības universitātes cilvēki un tā tālāk. Bet mums arī bija debatas par tiem zariem, kurš tad zars ir tas riktīgais un kurā jākāpja. Un tad ģeodēzists gribēja teikt, ka ģeomātika ir pie ģeodēzijas pieder. Un ģeogrāfi teica, nē, ģeomātika ir mūsu zinātne. Nu, bet es domāju, ka zinātne visiem kopīgi, un tā kā Indiķis Mužnieks kādreiz teica, ka atkal jau droši vien kādreiz pāries uz to PhD, kad ir doktors, teiksim, filozofijas zinātnēs, un varbūt uz to mēs arī iesim. Šeit es vēlētos parādīt arī šīs zinātnes, te ir internet, es atvainojos, man būs angļu valodā diezgan daudz tie slaidi, jo daudz mums palikušies no tādām agrākām ziņojumiem. International Union of for Science, tātad zinātniskā zinātnes savienība. Un redzam, ka tur ir starptautiskā astronoma apvienība, kas dibināta, ierakstīta šai starptautiskā zinātņa koncilijā. 2023. Gadā ir starptautiskā geogrāfijas apvienība, kas ir dibināta 2023. Gadā. Matemātikas savienība, tālāk vēl tur dažas citas, piemēram, ar International Union of Geodesy and Geophysics, kas ir 2022. Gadā, tālāk zinām, redzam arī augšņu zinātņu un tā tālāk. Nu, es domāju, ka visi mēs izmantojam gan globālās navigācijas satelītu sistēmas, gan matemātikas, gan fizikas, gan skaitļošanas tehnikas attīstību. Un par koordinātu kopējo telpu rūpējas starptautiskā ģeodēzijas savienība, un starptautiskā ģeodēzijas asociācija, kura ir ļoti daudz darba grupas, tai skaitā, piemēram, tādas kā starptautiskā lazer mērījuma dienests, starptautiskais globālās navigācijas satelīta dienests, starptautiskais garās bāzes radio interferometra dienests, tālāk par ir daudz citas vēl grupas, kurās varbūt es neiedziļināšos, bet planētu Zeme un tās mainīgo koordinātu telpu pēta šī zinātne ļoti nopietni un 5-6 metri, nu, tā jau skaitās ļoti zem precizitāte. Kā viens no šiem pamat instrumentiem koordinātu sistēmas monitoringā nodrošina šis Lageos satelīts, kas ir urāna bumba, 60 cm diametrā, sver 400 kg, un, kā redziet, noklāts ar tādiem atstrojošiem spogulīšiem. Un pa šo urāna bumbu šauj ar satelīta lāzertāļmēru. Viņi lido 6000 km augstumā, zemes pievilkšanas spēks un pārējo debes ķemeni pievilkšanas spēks ir pilnīgi vienāds šai orbitā. Un satelīta orbita izmainās tikai kaut kur, varbūt par milimetru gada laikā. Un šī bumba, lidojot apkārt Zemē, tātad kalpo pa tādu referents sistēmu, ar kuras palīdzību tiek monitorēts dinamiskais Zemes, okeānu un atmosfēras smaguma centrs, kas skaitās arī par kartēziāno koordinātu sākuma punktu. Kā redzam, tad lāzertaļmēra novērojuma sākās jau 94. Gadā, un kopš tā laika ir uzkrāta ļoti daudz novērojumu. Mērījuma precizitāte līdz šim satelītam ir dažos milimetros. Tā es novēro apmēram kāds 48 satelīta lāzertaļmēru stacijas apkārt zemeslodei.
tad nāk garās bāzes radio interferometri, kā jūs redziet, un vēlāk nāk arī GPS kopš kāda 1995. gada. Kaut gan šis pirmais GPS satelīts tika ievadīts orbitā jau 1978. gada 22. februārī. Bet, kā redziet, diezgan ilgs laiks pagāja, līdz šī sistēma sāk kalpot visai pasaulē priekš navigācijas vajadzībām. Un, ja mēs tagad runājam par Galileo satelītiem, kas arī tiks ievadīt orbitā un tiek jau orbitā ievadīt 4 gabali tagad jau, tad Galileo mums ir jāprožojas ar pacietību, kā arī var būt visādas problēmas vēl, kamēr šī sistēma pilnvērtīgi sāks darboties. Šeit jūs redziet ģeocentriskās koordinātas sistēmas sākuma punkta, tā sakot, monitoringa rezultātus kādā laika periodā, un te ir pa X, Y un Z asi. Tātad šos koordinātu izmaiņas šim sākuma punktam, mainoties to masu sadalījumam zemes figūrā, kā mēs redzam, tad milzīgs vētrs un dažādi orkāni dažkārt gadās, un kad pārdzen milzīgs okeāna masas, tad ģeocentriskais centrs arī mainās. Un kā vien jūs redziet arī šeit apakšā, kur arī ir mēroks parādīts, kā tas ir mainījies, un tā sakot, tas zemes figūras mēroks. Un lāzertehnika arī vienīgā no visām šīm kosmiskajām tehnoloģijām dod iespēju to noteikt. Ja mēs runājam par GPS un Galileo un GLONASS un KOMPASS un citām sistēmām, kas ir par globālās navigācijas sistēmām, tad tās ir tikai relatīvas metodas, kuras tādu neparāda. Nu, Galileo, tātad tā ir mūsu Eiropas, un tā skaitā mēs, mūsu sistēma. Un tālāk runājot par to, ka mēs Latvijā arī nodarbojamies ar līdzīgām lietām, savu laiku astronomijas institūta ietvaros, bet pašreizajā brīdī ģeodēzijas un ģeoinformatikas institūta ietvaros. Ģeodēzijas institūts Latvijā tika dibināts 1924. Gadā, tas darbojās līdz 44. Gadam. Pēc kara tas viss pār izjuka. Un ģeodēzija bija tikai militāro personu rokās, un ģeodēzijas speciālisti, kas pasniedz mērniecības pamatus un apmācīja mērniecībā, pārvietojās viena lielākā daļa uz lauksības universitāti, viena daļa uz Rīgas tehnisko universitāti, un kā raksta Jānis Klētnieks, tad viens no šiem ģeodēzijas institūta cilvēkiem nodibināja arī ģeogrāfijas fakultāti. Nu, un jāsaka, ka mēs 1994. Gadā no Astronomijas institūta pārvietojāmies, nodibinājām atkal, atjaunojām ģeodēzijas institūtu, jo tās problēmas, kuras mēs risinājām Astronomijas institūta ietvaros, arī bija saistīts ar Startautiskās ģeodēzijas asociācijas pētījumiem. Nu, tagad mēs esam izveidojuši apvienību, kur saucās Fotonika, Fotonikas asociācija, kur mēs darbojamies kopā trīs institūti. Tas ir atomfizikas un spektroskopijas institūts, astronomijas institūts un ģeodēzijas un ģeoinformatikas institūts. Un, protams, mēs ar šo Fotonikas asociāciju un Arnoldu Ūbeļa vadībā vinnēto projektu Fotonikas, kurš ar 3,5 miljoniem ir uz 3 gadiem iecerēts, tad mēs arī saistām daudz nozīmes, ka varēsim tālāk attīstīties. Bez tam vēl arī kosmisko pētījumu klāsteris, kas pašlaik ir Ventspils it kā vadībā, nodibināts arī tajā mēs darbojamies, un arī tā sakot citās valsts nozīmes pētniecības centra programmās. Nu, šeit ir parādīts, ka ar zemes vertikālām kustībām jau sāk nodarboties ģeodēzijas institūtā pirmskara periodā, un Biķis, profesors Biķis, kas pārvietojās uz Latvijas lauksacības universitāti pēc kara un sāka vadīt lauksacības universitātes ģeodēzijas katedru, bija šī darba autors. Un tā ir tāda moderna tēma, ko tagad nodarbojās daudzās zinātniskajās institūcijās un analizējot Latvijas ģeotelpiskās informācijas vērtīgo informāciju, ko viņi iegūši
Latpos tīkla attīstības rezultātā, kas darbojas kopš 2006. gada, kā arī Rīgas Ģeometru un Latvijas universitātes kopīgi izveidoto projektu EUPOS Rīga. Tātad, analizējot šīs kustības, tai divu pusi gados, mēs redzam, ka noņemot nost kontinentālās plātnes virzību Zemes globālajā koordinātu sistēmā, tomēr parādās, ka mums ir kāda neliela 3-4 mm virzība un mūsu kontinenta daļā un arī vertikālā kustība kā 3-4 mm gadā. Nu, analizējot ilgāku periodu, piemēram, 4 gadus, izrādās, ka šī kustība atkal it kā atiet atpakaļ, un te jūs redziet, viena skala, vertikālā skala, tas ir pat 2 cm. Tātad tas liecina arī šo mērījumu precīzitāti, kas ir daži milimetri plaknē un, teiksim, līdz 2 cm augstuma koordinātu. To nodrošina GPS un GLONASS un Galileo mērījumu, kad tāda būs. Šeit ir viena iekārta, kur tika attīstīta satelīta lāzera tāļmērs, izveidot Ģeodēzijas institūtā. Te jūs viņu arī redziet, un tā arī nodrošina mērījumu līdz satelītam Lageos ar subcentimetru, tas ir zem centimetru precizitāti, un arī uz citiem satelītiem. Jaunākais darbs, kurā pašreizējā brīdī vēl strādājam, tas ir fotografiskā digitālā kamera, kur fotografējam debes, un kur ir ļoti, ļoti jūtīgs šī vietā, ir piestiprināts līmeņrādes. Tāda kastīta. Elektroniskais līmeņrādes, kas nodrošina 10-9 radiānu, tad tas būtu apmēram kāds 2-3 tūkstošdaļas no loka sekundes, tādu precīzitāti nodrošina, tā sakot, gravimetriskā horizontālā līmeņa iestādīšana. Un, ja mēs to zemes pievilkšanas spēku skatāmies un salīdzinām, kur tam mēs skatāmies, vai tiešām esam pašos zenitā, tad pret zvaigznēm mēs digitālās kameras, mēs varam noteikt zvaigžņu koordinātus un aprēķināt, ka mēs skatāmies kādas 7 sekundes, piemēram, šeit Rīgā sāņas. Un līdz ar to mēs varam teikt, ka vertikālis novirze, gravitācijas spēka vertikālis novirze ir 7 loka sekundes. Tas palīdzēs arī uzlabot gravimetriskos datus, papildināt un uzlabot ģeoīdu. Nu, runājot par saules pulksteni, es jums gribētu atgādināt, ka astronomijas institūts ir izveidojis arī saules pulksteni uz Latvijas universitātes jumta. Un to tikai sargā meteorologi, kuriem tur ir viņu vērtīgā aparatūra, bet principā arī šeit ir saules. Tā, paldies! Paldies. Nu tā, nu, mums vēl ir viens runātājs šodien, un tas būs Latvijas Ģeotelpiskās informācijas aģentūras direktora vietnieks ģeoinformācijas jautājumos, Haris Baranovs. Baranov kungs, lūdzu. Paldies. Man varbūt jāatvainojas, ka aizņemtības dēļ nav nekas vizuāls sagatavos, bet es to centīšos kompensēt ar mutisku informāciju, un es gribētu teikt, ka iepriekšējā runātāja, zināmā mērā man palīdzēja, arī organizātori labi sakārtoja, jo tās lietas, ko es gribētu stāstīt, varbūt ir vairāk saistītas ar to praktisko pielietojumu. Un ja mēs te iepriekš runājam jau aizsapņojamies par kosmosu, par citām planētām, tad es centīšos izstāstīt, kā tā zinātnes nozars, ko mēs šodien esam minējuši, tā praksē tiek aģentūrā izmantots un kā tas viss notiek. Un tas piemērs, ko demonstrē vadītājs, jā, ar telefonu un karti tajā, es gribētu teikt, ka, lai līdz tam nonāktu, ir liels darbs jāizdara. Un, ja mēs to varbūt tā neapzināmies, tad mums tas viss liekas vienkārši. Un arī tad tā lietošana varbūt būs savādāk, ja mēs tā skatīsimies, kā līdz tai kartē telefonā mēs tiekam. Varbūt es sākšu ar ģeodēziju, kas zināmā mērā mazlietiņi varbūt apdalīt, jo nu, tā nav vienkārša lieta, un visi mēs gribētu tai pārskriet, bet ar to viss sākās, manuprāt. Jo, ja nebūs pretīs ģeodēziski mērījumi, ja visi šie dati nestāvēs koordinātu sistēmā, laikam tālāk par ģeomātiku mēs varam nerunāt, un tas tāpēc arī mūsu aģentūrā ir ļoti nozīmīgi saņemt ļoti, kā lai saka, zinošas un gudras cilvēks šajā jomā. Jo, ja kļūdīsies viņi, tad īstenībā viss pārējais kolēģi darbs arī nebūs kvalitatīvs. Ja?
Un te es gribētu teikt, ka nu, mūsu aģentūrā strādā absolventi no visām trim augstskolām, kas šodien tika prezentēts. Un tiešām viņi zinoši, un tās lietas tiek rēķināts, ja te tika minēts, jā, ar telefonu 6 metru, un pareizi Balošs teica, nu, tā ir tāda pretstāta, ar kuru laikam uz aģentūru nav vērts nākt, jā, mēs cīnāmies par centimetriem un milimetriem, ja kādam patīk mērīt metros, laikam, tad mēs teiksim paldies, jā, bet ja ir interesi, tā teikt, tos mērījumus veikt precīzi, tad noteikti gaidīsim. Un, protams, ir tehnoloģijas, globālajā navigācijas satelītas sistēmas, un jau pieminētais Latpus, kas darbojas kopš 2006. Gada. Un es gribu teikt, ka tas ir neatsvarams rīks, kas palīdz ikdienā mērniekiem, ja, būniekiem. Un noteikti ir grūti iedomāties, kā mēs te strādāt, ja nebūtu šādas sistēmas. Vislabāk par to noteikti ir pārliecināties, aizbraucot uz valstīm, kur šāda sistēma nav. Nākošais šajā visā stāstā par ģeotelpisko datu ražošanu noteikti būtu jāpiemin tādu nozaru kā fotogrammetrija, jo te jau Markutkungs skaisti parādīja aerofotogrāfijas, ja, tātad satelīta ainas. Es gribētu teikt, ka tagad jau vairs nestrādā ar tādām kartogrāfijas metodēm, kā saka, apsekošana uz lauka, ja, visa totāla mērīšana, varbūt tas ir tikai stāsts par lieliem mērogiem, tātad, ja, kur mazas teritorijas vai kartēt. Tagad jau tas viss ir jādara ātri, jo situācija mainās, un visvieglākais ceļš noteikti ir veikt lidojumu no gaisa, tātad aerofotografēšana ar lidmašīnu, tas tiek darīts noteiktā augstumā, ar noteiktu attēlu izšķirtspēju, un arī šajā situācijā, lai lidmašīna piesaistītu koordinātu sistēmai, tātad tiek izmantot šī pat Latpus sistēma. Nu, un tad ir darbs, lai šīs ainas, kas ir uzņemtas, kas varbūt ir vizuāli skaists, tātad jau piesaistītu koordinātēm, te ir nozīmīgais fotogrammetristu devums, un Markutkungs ļoti labi parādīja to attīstību, var teikt, ja, kad pirmās aerofotogrāfijas, varbūt, kas bija izmantošanā, bija melnbaltas, ja, tālāk jau parādās krāsainās, ja, infrasarkanās, nu, tagad jāsaka, aģentūras nopelna laikam nav tik liela, vienkārši tā jau ir tehnoloģiska attīstība, un tīri praktiski, ja jau lidmašīna ir pacelta gaisā, un kamera to var nobildēt, tad mēs tādu arī pasūtam. Te gan uzreiz gribu teikt, ka, protams, ražošana izmaksas ir lielākas, ja visa veida attēls taisa, bet ar šo infrasarkano, nu, mēs būtu priecīgi, ja mums būtu ļoti prasīgi lietotāji, gudri lietotāji, kuriem šī infrasarkanie būtu vajadzīga, tad tos noteikti ražot vairāk, un mums arī lielāka prakse būtu šo attēlu veidošanā. Šajā mirklī, tātad, kā saka, pamatas produkts noteikti ir krāsainā aerofotogrāfija, Nu, tie turpmākie gadi, kā mēs redzam, ja, tātad izšķirtspēja būs nesliktāk par 50 cm noteikti. Tas, kas mūsuprāt būtu svarīgi, ir apdzīvotām vietām, tātad blīvi apdzīvotām jau šo izšķirtspēju palielināt, un praksē tas nozīmēs apmēram 25 cm. Uzreiz gribu teikt, ka šādas tehnoloģijas jau robežojas mazlietiņa ar privātās informācijas aizsardzību, Un kā piemēru varu pateikt, ka, teiksim, apvienotajā karalistē 20 cm, tas ar likumu ir noteikts. Tiklīdz jūs gribat kaut ko vēl detālāk, ja, tad jums jau ir jāgarantē, ka šī informācija nebūs vairs publiska. Bet, nu, tehnoloģijas ļauj iegūt šādas attēlus. Tas arī skaidrs, ja, nezinu, cik mēs te par spiegošanu, lai daudz runājam. Bet tā informācija ir ļoti nozīmīga kartogrāfam, ja? Un, kā saka, karte bez cilvēka, bez speciālista, tomēr nav iespējama tādas automātiskas karšu ģenerēšanas no aerofotogrāfijām vai no satelīta ainām. Nu, tas ir tāds, kā saka, process, kas šobrīd ir uzsācies, varbūt, bet tie rezultāti šajā brīdī jau nav tik labi, lai prasīgi lietotāji, kā saka, iegūtu kvalitatīvu produktu. Un tātad te ir jautājums par spēcīgiem kartogrāfiem, kas māk dešifrēt ainas, kas to situāciju saprot, kā tas ir no gaisa, kas saprot, kas ir koordināts sistēma, ja, kas māk strādāt ar geogrāfiskām informācijas sistēmām, jo kartes arī ar roku vai es nezīmē, nu, tādā izpratnē uz papīra, ja, vai apakšā paliekot uz gaismas galdu šo aerofotogrāfiju, tas viss notiek digitāli. Un šīs informācijas sistēmas, es gribētu teikt, viņas ir pievilcīgas ar to gala produktu, Un kā jau jebkuram lietotājam, mums varbūt arī neinteresē tā virtu, kā tas viss top, mēs to rezultātu redzam, bet es varu apgalvot droši, ka tā virtuve ir ļoti komplicēta, un tas rezultāts var būt vienāds, bet
ka tas ceļš, kā līdz tam nonākt, var atšķirties, un tāpēc mēs kādreiz brīnamies, ka nu, vienā sistēmā ir karte otrā, bet kopā salikt nemaz nav tik vienkārši, jo īstenībā tie kartes pamati ir būvēti mazlietiņi atšķirīgi. Un tas ir tas, pie kā aģentūra centīsies strādāt, lai šie visi produkti, ko mūsu aģentūra ražo, viņi būtu vismaz pēc tādas daudz maz vienādas specifikācijas, lai arī šī iekšējā virtu, tā teikt, darbotos. Nu, un pēdējais, kas uz kartes, kā saka, ir arī ļoti svarīgs, tie noteikti ir nosaukumi, vietvārdi, lai jūs varētu arī orientēties šai kartē daudz ērtāk un ātrāk. Un man patīk tas salīdzinājums, kā mūsu toponīmikas laboratorijas vadītājs saka, karte bez vietvārdiem, nu tā būs mēma karte. Ja līnijas jūs redzēsiet, krāsas redzēsiet, bet laikam jau daudz nesapratīsiet, kas tur ir par lietu. Un ar vietvārdiem ir ļoti interesanti, kad tas nav tikai kā tāds nosaukums, ja, tomēr tas saistās ar noteiktu teritorijas vietu, ar koordinātu, un par cik visi šie vietvārdi, kas ir aģentūrē, ir apkopoti datubāzē, ja, mums ir tiek uzkrāta vietvārdu datubāze, kur ir vairāk kā 100 tūkstoši vienību, mēs šo informāciju varam izmantot, lai noteikti atrašanās vietu, respektīvi jūs pēc nosaukuma ievadot šajā sistēmā, pretim dabūsiet jau konkrēti atrašanās vietu, un tādā veidā varat jau sākt, kā saka, kaut kādas nu, lokalizēt vietu kartē, kas jūs interesē. Nu, tas ir tas ražošanas ceļš, ja, un te parādās tā karte, bet, nu, mēs ražojam, var teikt tā, ka tie ir pamatdati, tātad mēs beidzam to ražošanas ciklu, ka ir topogrāfiskās kartes, kas ir vispārējais lietošanas karte, un tālāk jau tie pielietojumi topogrāfiskai kartē šai pamatdatu informācijai var būt dažādi, un konkrēti, ja, kas viežāk nāk prātā, tās pašas navigācijas sistēmas, Bez šīs pamatkartes tur ir vajadzīga vēl papildus informācija tieši, kas ar navigāciju saistīta. Nu, tad noteikti ir tehnoloģijas, kā šo informāciju iegūt, viena no tām varbūt ātrāk, bet dārgāk ir braukt ar speciāli aprīkotu mašīnu, ievākt visu to, tas viss tur sakrāsies un tad varēs izmantot. Un, lai šo karti, ko sagatavo, arī nogādāt līdz lietotājiem, tas arī mūsdienās jau, kā saka, ir atstrādātas tehnoloģijas, viss tas notiek elektroniski. Tas, ko mēs redzējām pirmajā prezentācijā, tas ir tas, kā saka, jaunākais un ērtākais, ja kad to karti nemaz jums uz datora neuzliek, bet attālināt jūs pieslēdzaties serverim, tātad, un šī informācija par noteikto vietu, kas jūs interesē, uz ekrāna attēlojās pie kā mēs gribu vēlreiz atkārtot, tas nemaz nenozīmē, ka tā datubāze tiek kaut kā pārkopēta uz jūsu serveri, uz jūsu datoru. Viss notiek attālināti, bet te uzreiz gribu teikt, ka tas prasa arī liels ieguldījums infrastruktūrā, ja? Un varbūt mēs arī ejam laikam līdzi, tās lietas attīstās, un tas, ko jūs varbūt šobrīd Ģeotelpiskās informācijas aģentūras mājas lapā redzat, Tas vēl ir būvēts uz vecās sistēmas, ja? Mēs esam tikko pabeiguši arī projektu no Eiropas reģionālās attīstības fonda, un tagad visas tās sistēmas tiek migrētas. Uzreiz gribu teikt, ka tas noteikti pavērs jaunas iespējas aģentūrai, lai šo informāciju varbūt vēl ērtāk jums piegādāt, jo jāsaprot, ka tā tehnoloģija un infrastruktūra, tas ir tikai tie pamat, kā saka, elementi ieģelīši, no kā būvēt jau pašu pakalpojumu. Nu, un tiek domāts, lai, kā saka, elektroniski visu to pasūtītu, saņemt un tā tālāk. Te, protams, parādās lietas arī par izmaksām, par lietošanas tiesībām, ja? Bet tās jau es uzskatu ir tādas sekundāras, kas nu, nekādā gadījumā netraucē to lietu, bet mazlietiņi, kā lai saka, mobilizē un liek saprast. Ja? Un kāpēc es to visu arī stāstu, jo tik tiešām, ja kāds saka, nu, kaut kas tur pa maksu notiek, tad es ceru, ka tas mans stāstījums parāda, cik daudz cilvēku tur darbu iegūda, lai, teiksim, jūs kādā karšu pārlaukā šo kartu ieraudzītu. Ja? Un, nu, cerēsim uz to ekonomisko izrāvienu, kad arī valstī izdosies pierādīt, ka šie ģeotelpiskās informācijas pamatdati, viņi ir ļoti būtisks elements, nu, kā saka, ne tikai mūsu nozarē, tur ģeodēzija, kartogrāfija, ja, bet ļoti daudz lietotājiem arī ārpus. Nu, Markot kungs pieminēja pa tām ministrijām, nu, tas tā ir pieredze no mūsu aģentūras, tātad klienti, kas lieto mūsu datus, ir visās ministrijās izņemot divus, un tās ir finanšu un labklājības. Un, nu, tās ministrijas vienkārši nodarbojas ar lietām, kas varbūt nav tik bieži uz kartes attēlojams, un tāpēc, kā saka, mēs to neņemam ļaunā un saprotam. Faktiski tas pētījums, kas ir ārzemēs darīts, rāda, ka 70% informācijas ir uz kartes liekams. Mēs, principā, noteikti varam arī prozas darbos kaut ko atrast un nokartēt to visu, tā ka tikai ir vēlēšanās un mācēšana.
Nobeigumā es gribētu tā teikt un aicināt, ka tomēr tā akadēmiskā izglītība šai jomā ir ļoti noderīga un vajadzīga, jo šīs tehnoloģijas viņu pieejamība rada tādu nepatīkamu efektu, kad zūd tā robeža starp amatierismu un profesionālu pielietojumu. Un ticiet man dzīvē, tas var nostrādāt ļoti negatīvi un vissliktākais, ja vēl kaut kur valsts pārvaldē cilvēki nepareizi sapratīs to karti, nepareizi kaut kādu lēmumu pieņems un Un visbiežākais jau, ko mēs, teiksim, saskaramies, un kāpēc es sāku tieši ar ģeodēzi, ir tas, ka mēs saņemam bezmaksas geogrāfiskās informācijas sistēmas, saņemam bezmaksas datus un sākam lietot un brīnamies kaut kas neiet kopā, bet tad konstatējam, ka nemaz nesaprotam, kādā koordinātu sistēmā mēs kaut ko esam saņēmuši un kādā mēs īstenībā gribam strādāt. Un tas tāds, es domāju, skaidrs piemērs, ka tā akadēmiskā puse ir ļoti nozīmīga, un matemātika, fizika ir jāmīl, lai strādāt ar kartēm modernajā laikmetā. Tā ka es aicinātu, ja ir interesi, un es ceru, ka tādi noteikti studentiem ir, mācīties šīs jomas, un es ceru, ka prezentācija parādīja, ka aģentūra arī noteikti atradīsies darbs šiem cilvēkiem, un ja ne aģentūrā, tad, kā saka, mēs būsim priecīgi, ja aģentūras produktiem būs gudri lietotāji citās iestādēs. Paldies! Paldies, paldies, paldies. Nu re, visi pieci eksperti uzstāšanos ir beiguši, un es aicinu viņus tagad sasaisties rindiņā tur uz paaugstinājumu. Lūdzu, lūdzu kungi un mūsu vienīgā dāma šodien. Es atgādināšu visiem pārējiem klātesošajiem, kas ir tie cilvēki, kurus mēs varam iztaujāt. Tādā kārtībā es viņus te nosaukšu. Jūs droši nāciet un ejiet, sēdieties, ieņemiet tur vietas. Tā tad Latvijas Universitātes ģeodēzijas un ģeoinformātikas institūta direktors Jānis Balodis, viens no mūsu ekspertiem, Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras direktora vietnieks ģeoinformācijas jautājumos Harijs Barānovs, tikko mēs viņu dzirdējām, viņš arī kā viens no ekspertiem, Latvijas lauksaimniecības universitātes lauku inženieru fakultātes zemes ierīcības un ģeodēzijas katedras vadītāja Anda Jankava. Tad mums vēl ir Latvijas universitātes geogrāfijas un zemes zinātņu fakultātes geomorfoloģijas un geomātikas katedras docents Aivars Markots un Rīgas tehniskās universitātes būvniecības fakultātes dekāna vietnieka zinātniskajā darbā un RTU geomātikas katedras vadītājs Jānis Kaminskis. Lūk, viņi Tralalā, tralalā, visi pieci rindiņā. Es jums došu šo mikrofonu, kurš strādā. Dikti labi. Tā kā jums uz visiem viens, jūs esat tā kā izdevīgākā drusku situācijā, jo jūs esat pieci uz vienu mikrofonu, mēs esam baigais bars te zālē uz vienu mikrofonu. Lūdzu jūsu jautājumi. Cienījamie klātesošie, kurš pirmais pacels roku un uzdos jautājumu, tam nekas nebūs. Baidīties nevajag. Lūdzu. Kamēr nav sastājušies rindā, man Barāno kungam jautājums, vai ģeoinformācijas aģentu mazliet pieskat, kas notiek Open Street Map pasaulē, lai tu nesaliek galīgās muļķības? Es gribu teikt, tādi starptautiski projekti, protams, netiek tik strikti varbūt vērtēt no aģentūras puses, lai kaut ko aizliegt. Ja? Par muļķībām es gribu teikt, nu, tas jau ir servis līmenis, ja? Par to liecina jau paši šī projekta organizētāja, ja viņi tādu informāciju tur liek, tā jau tad ir viņa atbildība. Tas, ko aģentūra centīsies, noteikti, lai aģentūras servis būtu kvalitatīvi un labāk, ja? Es tā varētu vienīgi teikt. Runa ir par OSM, kas varētu paskaidrot, kas tas ir Open Street Maps. Tas ir tas, ko, tas, ko Google dara, braukājot apkārt, fotografējot ielas, un tam liekot iespēju tīklā apskatīt. Ja, es pareizi saprotu, vai mēs runājam par divām dažādām. Pavisam cits kaut kas, ja. Kurš, varbūt, Kārli, tu var divos vārdos paskaidrot man, kas tas ir? Tas ir kaut kas līdzīgs kā Wikipēdija. Cilvēki daudz lieto Wikipēdiju, tikai tas ir kartogrāfijas jomā, tur arī uz brīvprātības principiem vieta cilvēki, tie, kas dzīvo tajā vietā, kur viņi dzīvo, cenšas nokartēt to vietu, kur dzīvot un darīt tos datus publiski pieejams. Skaidrs, respektīvi, avots, uz kuru, nu,
var paļauties un reizē nevar īsti paļauties, tā kā tā ticamība nav pārbaudīta un oficiāli apstiprināta. Labi, man ir pāris jautājumi, kamēr jūs domājat savējos, es gribu atgādināt visiem klātsošajiem, ka Zinātnes kafejnīcā valda tāds ļoti jauks demokrātisks princips, ka nedrīkst kautrēties no nekādiem jautājumiem. Šī nav zinātniska konference, kurā ir sanākuši baigie spečoki ģeomātikā visi tagad un viens otru testē un skatās, ka tik kāds nepasaka kādu muļķību. Gluži otrādi, te ir atnākuši cilvēki, kur grib kaut ko uzzināt. Un tāpēc, ja jums liekas, ka jūsu jautājums ir tāds, nu, varbūt laisks vai muļķīgs, tad jūs rūkt maldāties. Muļķīgi jautājumi nav. Man, piemēram, dikt gribās, lai kāds no ekspertiem man paskaidro, ar ko atšķiras ģeodēzija un ģeoinformātika. Pavisam nopietni. Ko īsti nozīmē vārds ģeodēzija? Nu, labs kolēģis RTU Jānis Bikša kādreiz teica ļoti vienkārši. Ģeodēzija tā ir koordinātu noteikšanas māksla. Nu, pirmām kārtām tā ir koordinātu noteikšana uz zemes ar ļoti augstu precizitāti, pamatā izmantojot ģeodēziskos instrumentus, tādus kā, piemēram, teodolīti un līdzīgas iekārtas, un tagad viņas jau ir attīstījušās un kļuvas par to, ko minēja Harijs Baranovs, ka sistēma ir ļoti vienkārša. Katrs ir ģeodēzis, kurš nosaka ar savu telefonu, kur viņš atrodas. Bet pamatātāji tie ir tie precīzie dati, kas ir nepieciešami, lai mēs zinātu, kur mēs atrodamies. Ja mums ilgstoši dati, mēs cenšamies noskaidrot, kurien viņi iet. Un precīzie dati un arī mazliet neprecīzāki dati, tā var teikt, ir tie, kas noklāja visu teritoriju. Tās ir tādā vai citādākā veidā kartes, kur vairāk vai mazāk to punktu ir, un lūk, tad jau nākošās lietas, ja ka mēs pārvēršam atsevišķus punktus līnijās, laukumos, liekam viņiem klāt informāciju, un ar to jau nodarbojās ģeoinformātika. Tātad, kas atrodas, kādā stāvoklī ir, un GIS ir tā galvenā izpausme, caur tām viena tā ir karte, kuru mēs redzam, un otra lieta, ka mēs tīpaši datorizētā vidē varam apskatīties, piemēram, kas tajā mājā dzīvo, ja savadam datus, cik tur veci, cik tur jauni, cik viņi bagāti, un beigās arī, cik viņiem zobu kopā mutē ir, un cik no tiem ir jālabo. Aha, un ko viņi ēd brokastīs, un tādā garā. Paldies, jā, protams. Es vēlētos papildināt par ģeodēziju. Nu, kā skaita Vācijas ģeodēzijas, piemēram, tad ģeodēzija ir zinātne par zemi, par zemes mērīšanu, par planētu zeme. Un ģeodēzija var sadalīt kā trīs tādās grupās. Viens ir, kas nodarbojas ar pašas planētas mērīšanu un tās gravitācijas lauka mērījumiem, tās gravitācijas lauka pētīšanu. Otrs ir risinājumi, kas saistīti ar zemes izliekumu un daudz problēmu šīm sastāvā. Un trešais ir, ka mērījumi plaknē, kur sauc arī vienkāršot par mērniecību. Un par ģeoinformātiku es gribētu teikt, ka tā ir zinātne, kas nodarbojas ar ģeotelpisko informāciju, kur ne tikai koordinātas, bet arī dažādi citādi. Piemēram, jūs variet, kā jau teica kolēģis, par katru cilvēku, kur viņš dzīvo varbūt, un citās GIS datubāzēs tā arī ir, ka tas ir pašā pamatā, pašā kodolā, piemēram, Zviedrijā. Bet jūs variet piesaistīt, kurā vietā ir kāds gaisa piesārņojums, cik daudz putekļi ir, cik daudz trokšņi ir. Jūs variet piesaistīt, cik daudz kā upe iet un mainās par to. Un to visu sniedz ģeoinformātika šo ģeoinformācijas datu sistēmā. Jūs ieliekiet un visu šo maksimālu informāciju jūs variet jebkurā laikā dabūt. Tad, ja jums šī informācijas slāņi dažādie ir ievadīti datorā. Paldies! Nu jā, paldies! Tātad faktiski tas kategoriju skaits un informācijas daudzums par kādu konkrētu punktu vai objektu, viņš ir reāli iespējami bezgalīgs. Tur var visu kaut ko apzināt un ievadīt datubāzēs un dabūt no viņām ārā. Tā, lūdzu jūsu jautājumus. Cienījamie klātesošie mierīgi var pacelt roku, un tad es būšu klāt ar visu mikrofonu. Lūdzu. Sveiki.
Es esmu Agnis no Geogrāfijas un Zemzinātņu fakultātes. Man būtu jautājums ģeotelpiskās aģentūras pārstāvim. Kādas ir pašlaik aģentūras prioritātes? Kas ir aģentūrai pašlaik pats svarīgākais šie darbības virzieni, ko viņi uzskata, ka varbūt tas, nu, pie kuriem viņi strādā, un kas varbūt tās ir šie virzieni, kas nu, ir atlikti finanses trūkuma dēļ? Paldies, ceru, ka neiznāks reklāma, bet tā interesanta informācija vienkārši. Protams, jā, jūs pareizi teicāt, tas taupības periods ir iesicis robu ražošanas apjomos. Viena no lietām, protams, ir atjaunot šos apjoms, bet ir no tehnoloģiskā viedokļa, kā es teicu, mūsu mērķis būtu regulāra aerofotografēšana, jau ar lielāku izšķirtspēju, jā, sākotnē, kā es stāstīju, tie 50 centimetri, bet atsevišķām teritorijām 25. Otra lieta, pie kā mēs strādājam, es varbūt neminēju detaļās, tā tad ir koordināta sistēma, kur mēs ar 92. Gadu Latvijā ir savu, tā tad LKS-92 koordināta sistēma, kas ir plaknei. Bet mēs jau projām, var teikt, lietojam to padomu mantojumu, kas ir augstuma ziņā, tā tad augstuma sistēma, kas ir piesaistīta Kronštats latājiem. Un par cik šī augstuma sistēma vairs netiek uzturēta un ir Eiropas uzstādījums iziet uz vienotu augstuma sistēmu visā Eiropā, tad tas ir tas uzstādījums, pie kā aģentūra strādā, lai cerams, ka no nākošā gada šo jautājumu varētu jau tīri praktiski atrisināt. Tātad tas ir stāsts par vienoto Eiropas augstuma sistēmu, un trešā lieta, lai vispār arī šo EVRS, tātad Eiropas vertikālo references sistēmu norealizētu, ir stāsts par precizētu reliefu. Tas atkal ir tehnoloģiski jau varbūt jauna fāze, kad kopā ar aerofotografēšanu tiek veikta arī teritorijas lāzera skenēšana un iegūt jau vēl papildus informāciju, ja? Tas jau darbs atkal ir fotogrammetristiem tālāk šo informāciju norealizēt par augstumu reliefu modeli, tā teikt. Nu, īsumā var teikt tās trīs. Nu, protams, par to, ko es jau iepriekš teicu, par informācijas izplatīšanu lietotāju maksimāli ērtā veidā. Paldies. Pirms vairākiem gadiem man palaimējās būt klāt vienā prezentācijā Pilvas lidostā, tur notika lidmašīnas prezentācija. Man jāatzīstās, ka es esmu piemirs un arī, godīgi sakot, īsti neiedziļinājos, kas tas bija par lidaparātu, bet fakts kā tāds, ka runa tieši bija par aerofotografēšanu un tik vairāk kārt uzsvērts, ka nu, Latvijā ir tāds instruments, tāda aparatūra un tādas iespējas, kādas līdz šim nav bijušas. Un, bet vai tas nebija kaut kādas privātas kompānijas pasākums? Varbūt kāds no ekspertiem var atsvaidzināt manu atmiņu un pastāstīt arī pārējiem, par kas tas ir par lidmašīnu un kāda no viņas jēga, un vai, kāds viņas, vai joprojām viņa funkcionē, vai viņas pakalpojumus izmanto kādu no jūsu pārstāvētajām organizācijām? Nu, es pieļauju, ka tā varētu būt Metrum firmas, tātad lidmašīnas prezentācija. Jā, Metrum, bija tāda Protams, firma. Ir Latvijā pārstāvi, kas tādus darbus veic, un aģentūra šo pakalpojumu vienkārši izsola brīvā tirgu, es gribētu teikt. Ja? Un tas ir vienmēr konkurs, un uzvar tas, kurš piedāvā to labāko piedāvājumu. Un Metrum cilvēku to lietu pieprot, un, protams, pēdējais tas uzlidojums, par ko ir stās Markota kunga arī prezentācija, tas bija Metruma veidots. Ja? Tātad 10. 11. Gada, tātad aerofotografēšana, tas bija Metruma. Bet ir viņiem arī kādi reāli konkurenti Latvijā? Latvijā noteikti ne, bet ārpus Latvijas ir, jā. Man te tāds jautājums, kur es vienu no pašiem pirmajiem esmu pierakstījis, klausoties jau Markota kunga prezentāciju. Padomi laikos, jebkura karta, kas bija puslīdz jēdzīga un precīza, bija faktiski slepena un domāta tikai militāriem mērķiem. Un ja tev nonāca nagos kaut kādas militāristu kartas, tad tu varēji justies zirgā. Pie manis reiz atbrauc rietumvācu čoms, kuram bija kaut kādas padomju aviācijas kartas. Nezinu, kur viņš viņas bija dabūjis, bet tas bija 80. Gadu beigas. Tātad mums te sociālisms plaukstošais. Un es biju ārkārtīgi pārsteigts par to, cik precīzi viņam ir tā karta. Tur ir mūsu lauku mājas visos sīkumos ar visām mazajām upītēm, dīķīšiem un tā tālāk un tā projām. Vai mūsdienās ir vēl kaut kas slepens šajā izpratnē, vai ir kaut kas tāds, ko, teiksim, normāls cilvēks nevar, kas nav publiski pieejams, bet ir domāts tikai militāriem nolūkiem. Kurš no jums varētu pagaismot šo jautājumu?
Nu, kā lai atbild? Tā aģentūras produkti, ko jūs redzat, nu, viņi nav slepeni, ja? Tā pamata karte, jo koordināta telpa ir publiska un te nekādi jautājumi nevar būt. Citi jautājumi, protams, ir par to, kādu papildus informāciju jūs tur liekat, ja? Un, protams, tās kartas, ko izmanto bruņoties spēku, tās vairs nav publiskas kartas, bet tas pamats visur ir vienāds, es gribu teikt, un ja mēs paskatīsimies nedaudz vēsturi atpakaļ, bija jau tās tendences, kad aerofotografēšanā, ja no augšas bildējot, protams, tur ir centieni varbūt bijuši kaut ko pamainīt, ja? Vai jau fotografēšanas brīdī vai pēc tam, Bet es gribu teikt, ka tās tehnoloģijas ir tik tālu attīstījušās, ka tādas manipulācijas ātri atklājās un viņas neatmaksājās vairs. Ja? Un līdz ar to tādas slepenības nav. Te vienkārši ir stāsts par to, ka drīzāk ir jāapsteidz tas otrs un jācenšās izdarīt, jābūt gudrākam. Ja? Tas arī ir vienīgais. Aha. Bet, protams, ir kartas publiskas un ir kartas arī nepubliskas. Ja? To no šaubu. No tajā... Tajā amatieru līmenī, neakadēmiskajā Google līmenī, kas man telefonā arī tur tie 6 metri, par kuriem es tagad zinu, ka jums akadēmiskās pasaules pārstāvjiem smiekli vienkārši nākt par šo izšķirt spēju, tur viņi jau var maitas reizēm nevis kļūdās, bet viņiem tā informācija ļoti ātri noveco. Es lielījos šovasar laukos ar to telefonu vienam čomam, Atkal un rādīju, ka redz, mēs atrodamies pie dīķa, dīķmalā, un redz, kur ir dīķis, un te ir māja, un te ir šķūnis. Un tad es ieskatījos rūpīgāk tajā telefonā, un es, ko es redzu? Jo, Heidi, šito laipu, kas tur ir redzama, mēs nojaucām jau pagājušo vasaru. Laipa patiesībā tagad ir pilnīgi citā vietā dīķim uzbūvēta. Un tā dēļu čupa aiz dīķa arī sen ir pārvietota uz citu vietu. Redz, tā kā viņi tur ar publicē stipri novecojušus datus, tomēr. Tā, lūdzu. Varbūt man nebūs jautājums, bet komentārs attiecībā uz lidaparātiem, kas ir pieejami Latvijā un, un tik jau pieminēt metrumu lidmašīnu, bet es gribēju teikt, ka nu, ja ne konkurences ziņā, tad noteikti alternatīvi risinājumi pastāv, un viens no tādiem ir Cēsu pusē. Tas ir Cēsu lidlaukā izvietojusies aviācijas bāze, un viens interesants projekts, kas pašreiz tiek īstenots sadarbībā Rīgas Tehnisko universitāti un vidas risinājumu institūtu, un plašāk, starp citu, var palasīt arī mājaslapā www.remotesensing.lv, Latvijā top unikāla lidojoša zinātniskā laboratorija, kas ir lidmašīna, kas būs aprīkota, ar 6 sensoriem, kas pārklāja ļoti plašu elektromagnētiskā spektra daļu no ultravioletās līdz pat tālajai infrasarkanajai. Un mēs varam teikt, ka tas būs tiešām unikāls lidaprāts, ar kuru būs iespējams iegūt ļoti daudzveidīgus datus, ļoti nu, tādiem dažādiem nišas pielietojumiem, dabas resursu apsaimniekošanā, vidas problēma risināšanā un tamlīdzīgi. Kā es gribēju teikt, ka nu, ir alternatīva arī risinājuma. Patiesībā es ļoti ceru, ka tas projekts būs veiksmīgs un tas būs tāds pasaules līmeņa objekts. Jā. Nu re, liels paldies! Citādi te jau izskanēja viedoklis, ka metrumam vispār nav konkurenta Latvijā. Acīm redzot, pēc kāda laika būs. Tā, lūdzu. Man papildus precizējuši jautājums Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras pārstāvjiem. Ņemot vērā to, ka Latvija šobrīd ir vienīgā no Baltijas valstīm, kur vēl nav pabeigta vai vispār nav veikta visas teritorijas lazerskanēšana, tad es gribētu zināt, kā potenciālais lietotājs, cik drīz mēs varam sagaidīt, vai ir kādi reāli termiņi, kad tad būs pieejams visas Latvijas lazerskanēšanas, uz lazerskanēšanas datiem balstīts relief modelis. Paldies. Ļoti īsi atbildēšu. Termiņi nav viss atkarīgs no situācijas. No situācijas finansiālās galvenokārt, ja? Uh-huh. Tāda atbildi lūk. Neredzu pagaidām paceltas rokas. Redzu, tikai jātiek pie jums klāt. Es arī gribēju ģeotelpiskai aģentūras pārstāvjiem pajautāt. Pie topokartas notiek tekošs darbs, pie datu ievades aktualizēšanas, vai tur 50 000 mērogu vai 10 kāds jums
bija. Tas paklusa? Ā, atvainojos. Gribēju ģeotelpiskās informācijas aģentūras pārstāvjiem jautāt. Pie topokartes datu aktualizēšanas notiek tekošs darbs jūsu iestādē, tā kā 50 tūkstošu mērogu vai 10 tūkstošu. Un viņa šobrīd tādā statusā, teiksim, pēc 2 gadu viņa būs aktuālāka. Es gribu teikt, tas darbs noteikti nepārtraukti, ja? Tikai tas, ko es jau minēju, viņš ir ar zemākiem tiem aktualizācijas tempiem. Tāpēc varbūt rodas iespējas, ka tā karta neaktualizējās vai kaut kā tam līdzīgi. Noteikti nepārtraukti. Tas stāsts par laipu un dēļu čupu apmēram, ja? Tā, lūdzu. Man tad ir tāds jautājums. Tika minēts viens no tiem galvenajiem satelītiem, kuri tiek izmantoti dažādām manipulācijām, un es sapratu, ka tā ir urāna bumba, apmēram 60 cm diametrā, pārklāta ar tādiem atstarojošiem elementiem. Vai jūs varētu mazliet detalizētāk par to pastāstīt, kāpēc urāns tieši un kā tas darbojās viss? Urāna bumba, tāpēc, ka īpatnējais svars ir ļoti liels, kā šī 60 cm diametra bumba svēr 400 kg, un līdz ar to viņa nepakļaujas jau saules vēja ietekmei un citiem tādiem efektiem, kas varētu izmainīt tās orbitu. Un šī lāzera tehnoloģijas, kas tiek lietotas, tātad uz satelīti tiek raidīts aptuveni 30 vai pikosekundžu, tātad viena pikosekunde 10 minus 9 sekundi, tātad tāds ļoti īs gaismas impuls, kurš ceļo līdz satelītam, atnāk atpakaļ, un laiks tiek mērīts arī ar ārkārtīgi augstu precizitāti, pat ar pikosekundžu, tātad 10 minus 12 sekundžu precizitāti. Aprēķinot gaismas izplatīšanās ātrumu, tiek aprēķināts šis attālums līdz satelītam. Nu, protams, tur vēl arī ir daži atmosfēras efekti, kur tiek jāņemt vērā, bet viss tas tiek precizēts, un šī informācija tiek savākta NASA un apkopot par visu zemeslodi, un tādā veidā šī informācija arī sniedz par ģeocentrisko koordinātu sistēmu, tās sākuma punktu, tad monitoringu. Jo, kā zināms, tad Zemes pati figūra sastāv no vairākām daudzām plātnēm, kuras attiecībā viena pret otru pārvietojas un rodās, protams, to saduras vietās zemestrīces, kas izraisa lielas nepatikšanas cilvēkiem, bet arī koordinātas mainās. Un arī Eirāzijas plātnes, kuras mēs atrodamies, aptuveni ar 3 cm ātrumu virzās ziemeļaustrumu virzienā, un tomēr, atskaitot šo kontinentālās plātnes virzību, izrādījās, ka arī Latvijas teritorija nedaudz citā virzienā virzās. Nu, kā tas būs tālāk, pēc ilgāk novērojam ķēdes, to mēs aprēķināsim un tad redzēsim. Paldies! Paldies jums. Tas ir 3 cm gadā, tas ātrums aptuveni, ja? Pie tās lodzes 60 cm diametrā domāju tādu komentāru, kad teikt, ka tie, kas mēri ģeodēzisti, ka viņi ir visi ļoti labi mednieki, un paskaidrot to, ka tas attālums ir 6000 km, mēs esam redzējuši, ka tur skrien zvaigznes krīt, un tam ģeodēzistam no Zemes ir jātrāp. Un tas ir 6000 km attālumā trāpīt, neviens to nespēja te uz Zemes to pārspēt, to, ko es spēju ģeodēzist. Tāds komentārs. Respektīvi notēmēt lāzeru uz šo objektu, ja, kurš ir... Nu, un ģeodēziskiem pētījumiem, protams, ir ļoti daudz arī citu pavadoņu. Piemēram, viens tāds pavadoņus ir GOTSE saīsinājumā, Gravity and Ocean Exploration satellite, un tas pēc zemes gravitācijas lauku lidojot 250 km augstumā tikai. Tā kā ļoti daudz pētījumu ir, kas tiek veikta ar satelītu palīdzību, ne tikai pētot pašu, teiksim, koordinātu sistēmas un to izmaiņas, bet arī, kā jau teik kolēģis Markots teica, remote sensing, vidstālis pēc satelīta, kas dažādās spektrijoslās veids mērījums. Un, protams, ja Latvijā cēsīs
no lidmašīnas tādi tiks veikti mērījumi, tie būs daudz precīzāki nekā no 300, 400 vai 500 km augstumu. Paldies. Paldies. Tā, kungi, kāds jautājums vēl? Neredzu nevienu paceltu roku. Kas ar jums ir noticis? Tas novembris vainīgs vai kā? Man jautājums, vai tas ģeodeziskais nula punkts pieder arī pie šīs lietas, un vai tas ir Latvijā vienīgais tāds, vai Baltijas valstīs ir citur tādi punkti, vai kādās citās valstīs, nu, kaut kā tā. Nu, kā jau es stāstīju, tad tādu ģeodezisko, jeb fundamentālo ģeodezisko staciju, skaits ir relatīvi neliels, 40-50 varbūt pasaulē. Viena no tādām ir arī Latvijas universitātes botāniskajā dārzā, un to apkalpo Latvijas universitātes astronomijas institūts. Un tur ir sakrāt ļoti daudz novērojumu, kas arī ieiet kopējā NASA novērojumu datu bāzē. Bet sakiet tam Strūves ģeodēziskā loka punktam, kas ir tagad Jēkabpilī, vai tam mūsdienās vēl ir kāda zinātniska nozīme, vai tas ir tikai kultūra vēsturisks piemineklis ar tādu, nu, zināmu nostaļģisku vērtību patriotiski pašapziņas celšanai? Nu, tas ir kā, vai, es teiktu, ka ir tas zinātniskais, jo tad tik samērīts bāzes līnija attālumu, piemēram, ko šodien nevar atkārtot. Ja mēs paskatāmies dienas gan vienkārši no relatīvā kļūda, tur Strūves arī līnijā ir, kur ir mau mērījumi, teiksim, 6 km attālumā, un toreiz tie cilvēki 200 gadu atpakaļ tos 6 km izmērīja ar invaras stieplēm, un izmērot ar invers stieplēm iegūto precistātu un relatīvā kļūdu, piemēram, ja es iegūstu precistātu 1 mm un es dalu ar tiem 6000 km, man ir tā relatīvā kļūda. Un tagad es aizēju tos pašas 6 km, es uzlieku GPS aparāts izmēru attālumu, un tā relatīvā kļūda man sanāk lielāk. Es nevaru pārspēt tos attālumu mērījumus šodien ar GPS, ko toreiz varēja izdarīt ar invaru loksnēm. Un tā kā iznāk, ka ir zinātniskā vērtība arī tas, ka šis loks šķērso fenoskandijas to reģionu, kur mums zem paceļās 1 cm gadā, paceļās, un līdz ar to ir pagājuši 200 gadi, tā runājot ir 2 metri izmainījies augstums. Un būtu interesanti salīdzināt tos mērījumus un ar šodienas mērījumiem atkārtot vēlreiz tos mērījumus, bet arī tas ir kā tāds signāls par veiksmīgu sadarbību starp daudzām institūcijām, daudzām valstīm, arī ļoti pašvaldības ir ieinteresējušās, un tas ir tiešām projekts, kas vieno. Un tā kā tāds joks gan bija, tas gan tā ir kā joks, kadreiz viens man prasīja, es kadreiz jau sen biju to Strūves loku atlicis uz kartes savā kabinetā un sarkanu diegu, un tad man nāca tur kolēģi un skatījās, un tad mēs vēl nebijām iestājušies Eiropas Savienībā, un tas loks šķērso tā kā Latgali, ja, tur Jēkabpili, un tad tālāk tur Igaunīga ar Tartu, un tam man viens prasīja, kas tu esi te iezīmējis Eiropas Savienības jauno robežu? Es teicu, nē, tas ir kaut kas cits. Tā kā paldies. Vai es drīkstu pavaicāt, kas ir jūsu pieminētās invers stieples vai loksnes, ar kurām tajos senajos laikos tika veikt mērījumi? Varat divos vārdos paskaidrot, par ko ir runa un kā tas toreiz notika? Par invers stieplēm, protams, invers ir tāds metāls, kas ir no sakausējumiem un kas ir ar ļoti minimālām deformācijām. Un tādas tehnoloģijas ir attīstītas attālumu mērīšanai pa ļoti precīzi nospraustu taisni, ļoti ar vienādu svaru novilku, lenta, savadību, gale, stieples un tā tika mērīt attālumu. Bet es gribēju vēl papildināt atbildi Ligitai Liepiņai par to, par savu lazeru staciju. Nu, tā ir ļoti attīstīta tehnoloģija, ļoti augsts precīzstāts. Un Latvijas astronomi un ģeodēzisti, kas strādā šajā jomā, ir pasaules klases speciālisti. Un jāsaka, ka, piemēram, tāda lazera novērojuma stacija nav tādās valstīs kā Zviedrija,
Norvēģija, Kanāda, Somija pašlaik mēģina attīstīt, izveidot. Nav tādās valstīs kā Igaunija, kā Lietuva, vismaz Igauniem tāda nav. Mēs varam vai palielīties, ka mēs esam pārspējuši viņu. Polijā bija viena stacija, Vācijā ir divas stacijas, Itālijā ir viena, Francijā ir viena, Spānijā pašlaik arī liekas, ka nav. Nu tā. Un man liekas, ka ir arī, kur tas bija, vai tas ir mūsu pašu Cietvēl fizikas institūts, kur ir arī kaut kādas ļoti, ļoti nopietnas iestrādes tieši šajos ar lāzeru saistītajos mērījumos un ierīču veidošanā? Lāzeru centrs ir Zeļvielā fizikas fakultātē, un, protams, lāzeru tehnoloģijas tiek izmantotas ļoti dažādos veidos medicīnā, metāla tehnoloģijās un citās, bet tie ir specifiski lāzeri, kurus mēs lietojam ar ļoti īsu impulsu, un tos gatavo Lietuvas kolēģi un arī, protams, citās valstīs, Amerikas Savienotās valstīs, Austrijā un citur. Atgriežoties varbūt pie strūvis loka, laikam jāapbēdina Jānis, zināt, droši vien tur sanāks, bet praktiski neviens no tiem punktiem tomēr nav valsts ģeodēzijas kā tīkla punktu šodien. Tas tā ir, bet es piekrītu, kad informācija cevišķi aģentūra arī palīdz tos citus punktus vēl meklēt. Cilvēkiem tas ir interesanti, ja cevišķi atrod, tad no turismu viedokļa, jā. Tas gan tas sausnēja punkts, es gribēju oponēt, viņš gan atrodās T2 klases punkts un ir Latvijas ģeotelpiskās informācijas databāzē iekļauts, tā kā tas tā. Bet ko nozīmē atrast šo punktu? Tas tā kā Lācīts Pūks ar Kristoferu Robinu gāja ekspozīcijā uz Ziemeļpolu un atrada zemē iespraust mietiņu, un tas bija tas Ziemeļpols. Bet es atzīšos, pats esmu dzimis Krustpilī, bet es neesmu pie tās trūvas punktu bijis, līdz ar to es pat nezinu, kā viņš izskatās, ja viņš nekā neizskatās. Kā tur ir? Ja tur ir kāds, teiksim, tagad akmens nolikts vai... Skaists akmens un skaista arī piramīda tad mākslinieka izpildījumā. Un tad tā piramīda, tā kā te tajā pastmarkā bija turī koka piramīda, kas ir tas agrāk, ko būvēja, kad patiesībā bija jākāp augšā, vai varētu no viena punkta redzēt otru punktu. Un toreiz tie cilvēki, vai viņiem redz bija labāk, vai tie arī aparāti un gaiss citrāks, viņi redzēja 50 km attālumā otru tornīti. Un tas Jēkabpils parkā ir tas makets tāds mākslinieka uztaisīts, un tur bija apmēram tas, ka tas makets bija kadreiz, ka mēs te diskutēju ar māksliniekiem, tad radās tā ideja, ka patiesībā šie torņi ir tā kā garās pupas stāsts ceļš debesīs, par kuru uzkāp, un tad tā saites ar to zemes zinātnu un kosmos parādās vēlreiz, kad garā pupa, un es kāpju, kāpju, kāpju. Jā, būs noteikti. Vasarā, tā ka būšu pie vecmāmiņas laukos, jāizbrauc beidzot uz to kreiso krastu, neapskatās, kā tur tas izskatās. Tā, vēl kādi lūdzu jautājumi, dāmas un kungi? Ir kaut kur, jā, jūs vienkārši tur esat, es atvainojos, es nepamanīju. Lūdzu? Bet kā sanāk, ja zeme kustās tādiem 3 centimetriem gadā, tas sanāk, ja es veicu, man tiek veikt uzmainīšana milimetru precizitāti, un tiek sastādīts plāns manai zemei, tad pēc gada mans tas plāns ir nekorekts vai kļūdains? Nu, dažādas koordinātu sistēmas ir. Mēs Latvijā strādājam LKS 92 sistēmā, kur noteikti 1992. Gadā iesaistot Latvijas ģeodēzisko atbalsta tīklu ETRS 89 sistēmā. Un šie punkti, ģeodēziskais atbalstīklis, ir ar dabā nostiprinātiem monumentiem. Un agrāk tā bija triangulācijas punkti, bet tā jau skaitās pašlaik ļoti neprecīzi, kad bija toreiz. Tagad šie punkti ir iesaistīti un ar jaunām koordinātām noteikti LKS 92 sistēmā. Tai pašā laikā LKS 92 sistēma arī mainās, jo 92. Gads ir 92. Gads, un tagad ir 2012. Gads. Tātad 20 gadi pagājuši, un 20 gadus mēs esam braukuši šos 3 centimetrus gadā uz priekšu, bet, protams, mums ir transformācijas
iespējas, ka mēs šīs koordinācijas jebkurā brīdī varam transformēt uz ETRS 89, European Terrestrial Reference System 89. Gads, kas ir pieņemts par pamata sistēmu Eiropā, vai varam retransformēt uz VGS 84, World Geodetic System 84, kura ir GPS, tā sakot, koordinācijas sistēma pamatā, vai arī uz kādu citu, vismaksimāli precizāko sistēmu ITRF, International Terrestrial Reference Frame, ar dažādu gadu, teiksim, epohu. Nu, respektīvi, ir sistēmas, kuras kustās kopā ar Latviju tos 3 cm, un tad līdz ar to jūsu zemes gabalam reāli nekas tur nemainās, un ir sistēmas, kuras savukārt ietver šīs te izmaiņas, ja jūs paskatāties mazliet lielākā mērogā, ja es pareizi sapratu, ja? Ok. Nu, droši vien, cilvēkam, kurš ir mērnieks šodien, un cilvēkam, kurš ar mērniecību nodarbojās brāļu kaudzīšu laikā, pieņemsim. Nu, atšķirība ir milzīga, jā, gan arsenālā, iespējās, bet varbūt, ka jūs varat divos vārdos raksturot tās izmaiņas. Izmaiņas ir tai vārdā geoinformātika. Jā, jo mērnieks šodien ir informātikas speciālists, kurš prot strādāt ar digitālām kartēm, ar programmatūru specifisku, kas ļauj šos lauka mērījumus vajadzīgā koordinācijas sistēmā attēlot atkal kartogrāfiskā koordinācijas sistēmā. Un tagad, kad jūs sastopiet šodienas mērnieku, viņš nav salīdzināms ar tiem mērniekiem, kas toreiz darbojās un paši zīmēja. Vasarā viņi kaudzīšu laikos mērnieks mērīja, ziemā strādāja, apstrādāja datus, rēķināja ar lietojot skaitošanas kauliņus un logaritmiskās tabulas. Tagad viss to veids datori, datorizētais teodolīts, kas veids mērījumus uz lauku, uzreiz nosaka ne tikai attālumu, ne tikai leņķiskās vērtības, bet uzreiz koordinātas, vajadzīgajā koordinācijas sistēmā. Tā kā sistēma ir izmainīsies. Tad tas ir vispār kaut kas astronomisks, jo mums nesen bija visādas pārmērīšanas, un nu, man tā no pirmajā brīdī varētu domāt, ka visas tās kupicas, kas ir pirms 100 gadiem, piemēram, tapušas, izmantojot cirkeli un štangeli un tā tālāk, ka tās mūsdienās būtu pilnīgi absolūti garām un viss būtu jāpārtais pa jaunu, bet izrādās, ka visi šīs modernās tehnoloģijas lietojot, viņas tomēr ir absolūti perfekti, precīzi, un ja ar tā nobīdi ir, tad tur viņi ir, nu, ja, respektīvi, es gribu teikt, mums nevienu kupicu nelika pārrakt par jaunu. Un, ja drīkst, tas to divos vārdos nevar tos mērnieks pateikt, kā noraksturot, bet trijos vārdos. Tas būtu, kad priekšgājēji ir jāmīl. Tas ir tā, tie mērnieku laika, ko es domāju. Un kadreiz zemes dienestā, ļoti labprāt, zemes dienests šogad svin 20 gadus arī. Un viņi svin no Jāņiem līdz Jāņiem, un vien no mīļākajiem tas vasaras sporta spēlēs bija iestudēt mērnieku laiks, jo viss mums tā zemes reforma ir ar mērnieku laikiem saistīta. Un tad vēl no tiem, te bija pa tām koordinātēm tādi interesanti, arī varbūt tas ir tas, ka tāds viens efekts, ko redzēt Zviedrijā, tur ir pie Stokholmas, pats gan redzējis, esam tikai nu, fotogrāfijās, ir Celsius akmens. Un viņām 1700. Gadā iecirta ūdens līmeni, un tagad viņš ir 3 metri pacēlies tas līmenis. Un tur tajā laikā bija tirgus un zemnieku veda produkcija laivām. Un tad zemnieki rakstīja Zviedra karalim sūdzību, kad dariet kaut ko, ūdens aizplūst, zemē ir caurums. Un tā kā, bet šodien mums ir citi izpratni, bet tas bija tikai 300 gadu atpakaļ, kad bija tāda izpratni. Nu, respektīvi, cik strauji viss tomēr mainās. Un cik relatīvs ir tas, ko mēs saucam par ilgu vai mazāku ilgu laiku. Tā, ir vēl jautājums, lūdzu. Jautājums no kaudzīšu laikiem geogrāfu karšu serverī kādreiz parādīsies cara laika kartes.
Jā, nu, mums vēl ir kartes un daudz, ja, bet šī te krīze drusku izsauc izmaiņas un viņas ir saskanētas, pat ja, atliek tikai viņas fiziski pievienot, bet mums līdz šim nav bijis laika un nav bijis īpašu pieprasījumu no tā, ja, ja kā saka, būtu ļoti daudz, ja, ja ir kāda interese par kādu teritoriju, vienkāršāk ir pašlaik aizsūtīt šo vienu karti, jo pašlaik ir dažiem kolēģiem jāpabeidz ļoti būtiski projekti, bet man tiešām ir vēlme, ka mēs varēsim vēl to, ko es minēju, ja, pastiept vismaz 50 gadus. Tālāk, bet tas būs mazāk detālas kartes, ja tas ir labākajā gadījumā, kā saka, apmēram 150 tūkstošiem. Tā vairs nav 1:10 tūkstošiem. Ja, sveiki jautājums. Es esmu Mārnis no uzņēmuma Horus. Mēs esam neliels tāls pēc uzņēmums, bet jautājums varbūt, ka jūs varat paraksturot šajā jomā, geomātikā, tāpat kā jau kurā citā jomā, un mēs esam tur tāda Berlīnas daži mikrorajona. Noteikti arī jūs skatāties uz starptautisku sadarbību, un varbūt ir kāda laba piemēra, ko jūs varētu likt priekšā, kā, kur parādīt to līmeni šīs nozares Latvijā, kur mēs īstenībā esam spējuši sev pārdot mūsu kompetences. Gan nu, noteikti ir privātajā sektorā daudz uzņēmu sev pārdot, bet nu, kā universitātes un varbūt LGA ir gana labi, lai sevi pārdot, pamācīt kādu citus, varbūt ne tikai pat uz austrumiem, bet arī uz rietumiem tāds. Ļoti plašs un izplūdus jautājums, bet varbūt kāds starptautiskās sadarbības piemērs ir labs. Kurš varētu komentēt? Es varbūt sākušu komentēt no Latvijas universitātes. Ja? Nu, mums ir uztaisīts šis servers, kas mūs patreiz nodrošina ar to, ko vajag. Ja mums ir nepieciešama data no kaimiņu valstīm, tad mums vienkāršāk nevis pašiem taisīt datus par viņiem, bet no viņiem paņemt. Bet tajā pašā laikā vismaz Klaipēdas universitāte ir izrādījis interesi, un mums ir sarunas, ka mēs viņiem kaut kādā veidā palīdzēsim, ja veidot savu šādu pārlūku atšķirīgu no tā, kas pašlaik lietuviešiem ir, piemēram. Ja. Bet tā kā pamatā, jau es minēju prezentācijā, mums ir atvērtā koda programmatūra, kā saka, dārga nav, bet vajag zināšanas, lai tu apgūtu, un visu to jau tagad var veidot gandrīz vai katrs, tur vajag vairāk idejas, ja, tikai, un tālāk jau aiziet tas process pats, un tas varbūt nav produkts, bet produkti ir speciālisti un cilvēki, un Latvijā arī pie mums ir bijuši cilvēki, kas aiziet un strādā šajā jomā, piemēram, ārvalstīs, ja, un es domāju, ka citās universitātēs arī tādi cilvēki, kas iet izplata šīs idejas un varbūt nesīs mums pretim arī šādā veidā kaut kādas idejas un produktus. Es laikam diezgan daudz nepateikšu, jo es neesmu īsti ģeodēzists pat par sevi, ja, tā kā man kolēģi vairāk, bet no Lauksaimnes universitātei mums ir nepārtraukta tāda sadarbība arī ar no Lietuvu un Igauniju, mēs ik kādus tiekamies pat biežāk, kā reizi gadā, nu vienkārši mēs koordinējam šos savus pētījumus, bet nu pat tā, ka ko pārdot, es tā uzreiz to nevarēšu pateikt, vienīgi, es varbūt, ka droši vien, ka tas ir tāda kaut kāda pašlaika, tāda koordinācija vairāk. Vēl kāda piebilde? Jā, es gribētu teikt, ka Zemi, planēta Zemi mērīt nav jau iespējams tikai vienā mazā valstiņā, tā kā mums ir sadarbība, gan mēs esam savstarpēji labā sadarbības līmenī Latvijas ģeotelpiskā informācijas aģentūra, Latvijas universitātes ģeodēzijas un ģeoinformātikas institūts, Latvijas universitātes astronomijas institūts, Rīgas tehniskā universitāte un tā tālāk. Bet mēs esam darbojamies arī starptautiskajās organizācijās. Piemēram, Latvijas ģeotelpiskā informācijas aģentūra, varbūt gan viņi paši pastāstīs, viņi darbojās EUREF sistēmā, European Reference System. Mēs darbojamies arī gan ģeotelpiskā informācijas aģentūra, gan ģeodēzijas institūts, tādā projektā EUPOS, European Position Determination System, kur līdzīgas pastāvīgās darbības GNSS stacija tīkli ir izveidoti visās Austrumeiropas valstīs, kas darbojās pēc vieniem standartiem. Un mēs esam ļoti aktīvi tur. Ģeotelpiskās informācijas aģentūras cilvēks Jānis Zvirksts ir pārstāvis, kas ir par kvalitātes precizitāti. Arī es esmu steering, International Steering Committee loceklis. Un lāzer tehnoloģijās mūsu cilvēki
zemes, no zemes bāzēto novērojumu, satelītu novērojumu sistēmās darbojas kopš paša pirmā satelīta ievadīšanas orbitā Latvijas universitātes cilvēka astronomijas institūts, toreiz bija astronomiskā observatorija, arī mēs tur toreiz strādājām. Kopš 1957. Gada piedalās starptautiskajās programmās, gan NASA programmās, visi darbi ir NASA datubāzē, un arī tagad starptautiskās programmās ISLR, International Laser Ranging Service, darbojās astronomijas institūts un arī ģeodēzijas. Kas man blakus sēž, ir Dānijā un Somijā kopīgi risinājusi ar kaimiņu valstīm Lietuvu un Igauniju, lai Latvijas ģeoīdu modeli izstrādāt, bet mani kolēģi varbūt paši pasrastīt. Paldies, jūs jau ļoti labi norakstrojāt. Es gan gribētu teikt, ka starptautiskā sadarbība nav jau ar mērķi kaut ko pārdot. Ja? Tas vienkārši raksturo to speciālistu kvalifikāciju un to, ka šo informāciju ņem pretim tikai arī pierāda, ka viņa kvalitatīva un prasmīgi ir sagatavota, iegūta, apstrādāta. Ja? Bet kā tādu vēl varbūt varu minēt piemēru, kad mans jau minētā vietvārda datubāze, tā ir tāda lieta, kas ne katrā valstī ir, ja varbūt mēs nevienmēr to spējam tā novērtēt, jo tie, kas parasti vārds vietvārds, toponīmiķi, viņi vairāk tur par to nosaukumu skatās, par to kultūrvēsturisko aspektu, bet neiedomājas piefiksēt to vietu koordinātas veidā. Un tas ir varbūt tāds sīkumiņš, bet kas atšķir mūsu datubāzi un kas ļauj uzreiz to atrasto vietvārdu pozicionēt uz kartas, kas nav citās valstīs varbūt, ja? To es gribētu tā teikt, kas jau parāda, ka, teiksim, kādā līmenī strādā aģentūrā, ja, toponīmiķi. Un otra lieta, teiksim, par jaunām tehnoloģijām, man prieks, teiksim, ka arī aģentūras darbinieki paši skatās, kā labāk izmantot šīs pieejamās tehnoloģijas, un skaists piemērs, manuprāt, bija fotogrammetrists, tātad seminārā Spānijā, nu, iegūtā trešā vieta par piemēru, kā ar bezpilotu lidmašīnu veikt šo aerofotografēšanu, ātri, kā saka, apstrādāt datus un iegūt precīzi informāciju, ja? Nu, un es domāju, arī tā balva ir atzinīga, jo iegūtas ir tiesības bezmaksas apmācības kursiem papildus citām programmatūram, ja? Nu, tas nozīmē, ka starptautiskā apritē mēs nemaz neizskatāmies, galīgi neizskatāmies slikti. Un no tehniskās universitātes, kas šogad tāda, nu, piemēra bija tas, kad mums trīs studenti Somijas ģeodēzijas institūtā cītīgi mērīja, un pēc tam maijā bija publikācija, kas Romā tika starptautiskā mērnieka biedrības kongresā noziņot, un viņi ir nopublicēti, tā kā tas ir, tā kā, nu, teiksim, kvalitātes rādītājs. Un vēl ir, kad viens arī students tagad strādā arī Anglijā kā, nu, mērnieks un tāds, tas viss. Nē. Paldies. Mums te vēl viens jautājums, liekas, ir. Lūdzu. Man tāds jautājums ir, es neesmu ģeodēzis, tāpēc, cik man zinām, tu GPS, tas publiskais L2 kanāls ir ar precizitāti aptuveni 10 metri un... Piemēram, GLONASS-am atkal tā precizitāte ir 1 metrs, un tad man jautājums, kādā veidā izejot no... Labi, protams, ir arī tas militārais kanāls L3 vai L5, bet kādā veidā tad tās visas precīzās koordinātas vai galā tiek noteiktas? Mēs runājam par pastāvīgās darbības GNSS, Global Navigation Satellite Systems, pastāvīgās darbības staciju tīkliem, un tādi ir attīstīti LATPOS, kas ir 50 km attālumā, viens punkts no otra. Eupos Rīga, kur ir mazāka attālumā, 6 līdz 10 km, 5 stacijas. Un koordinātas šai stacijās ir noteikts, uzturot globālās navigācijas satelītu sistēmas raidījums, vai tas būtu GPS vai GLONASS pašreizajā brīdī, tiek noteikts, kādas ir izmaiņas, ko ienes atmosfēras un jonosfēras un satelītu pulksteņi uz katra satelīta un satelītu orbitu neprecīzitātes. Šīs korekcijas ir aprēķināts tiek momentā dažās sekundēs un uz servera atrodas un mērnieks, kas mēr uz lauka, viņš caur mobilo telefonu, GPS, pieslēdzis mūsu serverim un saņem šīs korekcijas. Un līdz ar to dažās sekundēs ir iespējams noteikt ar centimetru precīzitāti koordinātas. Aha, paldies. Tā filozofija, varbūt es neatkarīgi, cik frekvences tur L1, L5 vai cik, bet tā būtība varbūt jāskatās ir savādāk, kad, nu, izstrādāt tiek, teiksim, tā kā ar telefonu varētu, kur apvieno ļoti daudz lētas sensors,
gravitācijas sensora, žiroskopu, magnētisko, vēl, kas ir paši pa sev, nu, viens pats viņš ir ļoti lēts, bet tad, kad viņi saliek kopā, tad arī tāds telefons varētu ar milometru pretstāt, pateikt koordināti. Daudz strādā pie tādām tehnoloģijām, tagad arī mūsu tas sadarbības partneris Karlsruhe, viņiem ir projekts uz vairākiem simtiem tūkstoši, kur viņi izstrādā tādu modelu virtuālu, kur apvieno dažādas sensors, maziņas, mikročipiņas un iznākt milometrs. Un tas apmēram varbūt liekas šobrīd nereāli, ka tas tā kā būtu mašīnā bākā, mēs lajam ūdeni un braucam, bet nu kāpēc ne? Aha, paldies. Es gan, ja gribētu tomēr piebilst, ka mēs te runājam par horizontālām koordinātēm, Jāni, ja? Tikko mēs par vertikālēm, tur mazliet cits stāsts ir, bet nu, to tu pats var pakomentēt vēlēs. Tev vēl tomēr ir jautājums, Lūdzu. Man arī jautājums ir, piemēram, ja ASV, es saprotu, ka Latvijā problēmas ir uztaisīt arī kvalitatīvu lazerskinēšanas vai Latvijas teritorija, bet kad, piemēram, Latvijā varētu iestāties tādā laikā atsevišķies ASV pilsētas, kad, piemēram, tiek veikt lazeru uzņemšana pilsētai ar centimetru pretstāti un tad attiecīgi Vienīgais, kur cilvēks ir, tas ir lidmašīnā sēž un pārnes datus no lidmašīnas uz datorsistēmu, kas automātiski tad ģenerē visas kartes, iekļaujot arī kokus, gan pēc koku sugas, gan arī precīzi visu uzmērīšanu veids gan katrai apmēlē, gan mājas stūrim un arī 3D modeli automātiski izveidām. Jā, kad vai pie mums kas tāds? Pārredzamā nākotnē varētu būt? Man gan jāpaskatās, kas tā ir pa sistēmu. Es gribētu teikt, ka šī mirkļa attīstība saka, kad ir vajadzīga cilvēka iejaukšanās, lai to signālu interpretētu. Tur notiek trīskārša atstarošanās, tur vēl jāsaprot, kuru to signālu skatās un kāpēc skatās. Ja? Tā, piemēram, es varu teikt, ka, ja jūs veiksiet viens pilsētas lāzera skenēšanu, jūs to informāciju uz vienu datoru nemaz neapstrādāsiet, tur ir milzīgi apjomi vienkārši, un te notiek tieši tā prasme, kad speciālisti to sākotnējo izejas informāciju atlas un pēc tam apstrādā jau to, kādiem mērķiem jūs tālāk gribat iegūt, ja? Jo tas paliefu jums jāmeklē ir pēdējais atstarojums un vēl jāstāst, vai viņš tiešām ir tas pēdējais, ja? Tā ka, nu, negribas ticēt, ka tur tik automātas sistēmas. Protams, nevar salīdzināt, ja mēs kartējam šādā veidā, tur, es nezinu, klajums kaut kādas vai zinām infrastruktūru. 3D modeļiem identificē objektus, ja, un jau veido šo, bet lai iegūtu šo 3D modeli, tāda automātika tiešām neesot dzirdējis. Lielai diskusijai, vai ne? Es tikai gribētu izteikt dziļu izbrīnu par to, ka nav izdzerta sula. Pilns ar pilnām sulas glāzēm uz bāra. Tas ir kaut kas vispār nebijis šitās kafejnīcas vēsturē. Varbūt par godu tai jubilējai. Labi, bet mums šodien tā kā vajadzētu beigt. Man jājautā ir klātesošajiem vai nav. Starp jums neviena tāda, kas nošausies, ja neuzdos jautājumu šovakar. Nav neviena tāda? Labi. Tad redz, kas te man ir. Man ir piecas tūtiņas, un tajās iekšā ir fantastiski suvenīri no Latvijas universitātes, un tas ir tāds maz atzinība šiem cienījamajiem cilvēkiem, kas ir atraduši laiku un enerģiju, lai šovakar atnāktu un ar mums parunātos. Taisam viņiem lielas ovācijas, un es saku paldies. Jums kaut kā jāsadala ir savā starpā iznāk katram pa vienam pareizi. Paldies tiešām sirsnīgs. Paldies visiem, kas atnāca, visiem, kas jau paspēja aizlaisties. Es visiem novēlu priecīgus svētkus. Un nākamā zinātnes kafejnīca šajās telpās, kā Ligita tikko teica, visticamāk, ka būs februārī. Tātad nākamajā gadā jau pēc sesijas eksāmeniem un brīvlaika. Sekojiet informācijai universitātes mājaslapā. Paldies vēlreiz un visiem jauku vakaru un burvīgus svētkus.